Nu, ko, man ir jāsāk domāt par to, kādu vēlēšanos es ievēlēšos starp diviem režisoriem. Vispār fantastika, tādi divi mačo atrodas šobrīd manā tiešajā klātbūtnē. Šodien G-spots ir ne tikai man un režisoram Džilindžeram kā allaž. Ja? Mums ir jūtīgs tēmas, uz ko spiest, bet arī režisoram un... Cilvēkam ar daudziem citiem tituliem, Robertam Kļimovičam. Sveiks, Robert! Mēs šeit domājam, runājam, pārspriežam un netaupām izteicienus. Tev ar to, man liekas, ir viskārtībā, vai ne? Starp citu, nevar vēl īsti zināt, kā tev pareizāk. Tev Facebookā ir Roberts Kļimovičs Roberta dēls, citur ir Roberts Ahmeds Kļimovičs. Kā tu tā... Un citur, Ahmeds ir pirmajā vietā. Es domāju, ka mums visiem nosaucot sevi, jāmin pirmkārt mūsu dzimta, no kuras mēs esam nākuši, kurā mēs esam, un tā man ir Kļimoviču dzimta. Tāpēc es sev saucu par Kļimoviču Robertu, Roberta un Annas dēlu, un Ahmeds ir mans islāma vārds, kuru biežāk lieto kāds, kurš uzrunā mani. Pie tam parasti tas notiek tā, ka šo Ahmeds lieto tie, kas grib man kaut kādā veidā... Piebraukt! Nevis piebraukt, nē, tieši otrādi, jā, tieši otrādi, jā. No Ahmed, kur sprīdzeklis? Ahmed, jā. Un tāpēc, bet tas Ahmeds, viņš faktiski viņš ir domāts tādai ticīgo, islāma ticīgo iekšienas lietošanā, un viņš nav domāts... Bet nu, kādreiz kaut kāds žurnālists to iznes uz āru, un tad, protams, vienmēr ad hominem, ja gribas kādam ad hominem sarunā, tad tas ir viens no ieročiem, ko mēģina pielietot. Kas ir mainījies tavā dzīvē, jo parasti izvēloties jaunu vārdu, īstenībā daudz kas mainās? Islāms īpaši, ja to praktizē, Praktiski? Praktiski un kārtīgi vai ar tādu deksmi, tas nav īstais vārds. Bet, ja islāma praktizē, tad islāms maina pilnīgi visu dzīvi tādam, eiropiešu kultūras cilvēkam, tas ir pilnīgi kaut kas cits īpaši latvietim, tas ir, tā islāma kultūra, tas ir gandrīz kā pilnīgs pretstas latviešu kultūrai. Ļoti daudz lietas ir pavisam citādāk. Piemēram. Pagaidi, pie islāma nonāksim, ok? Jautājums šoreiz bija par vārdu, kā vārds ietekmē tavu dzīvi, jo mēs ar tevi tomēr arī esam pieņēmuši kaut kādus vārdus, un man vispār šķiet, ka cilvēks 18 gados drīkstētu izvēlēties pat likumīgi savu citu vārdu. Jā, indiāņiem taču ir šī jaukā tēma. Nu, tu dzīvo, tu esi mazs bebis nekāds, vai ne? Pēc tam tu nošāvis savu tur pirmo vilku, un tu esi tur sēdošais vilks. Es esmu sebes vilks. Ja nošāvi pirmo vilceni, vai ne? Tad tu esi sēdošā vilceni. Tā tu esi trāpīgā roka. Tu esi trāpīgā roka. Bet cilvēks nopelna savu vārdu, kādā veidā esi pelnījusi Ievu, un kādā veidā tu esi pelnījusi Robertu. Nekā. Vecāk tā iedomājies. Ne, viņi domā, ka viņi to izdomāja. Bieži vien. Ja, bet, piemēram, man ar manu bērnu mātēm nav domstarpību. Nav domstarpību pa to, ka maniem bērniem tas vārds tika vienkārši atsūtīts. Ja, mēs, jo tie strīdi bija daudz, man ir 5 bērni, un vienmēr tie vārdi, viņi nāca tā, ka šitas nē, varbūt šitas nē. Davai šitas, jā, davai, nē, bingo, tomēr nē. Nepeikšu. Beigās, jā, jā. Cita jā. Nav. Un cita nav nekādu jautājumu. Tāpēc ir tā, ka vārds ir, tas cilvēkam nav, neviens neseņem savu vārdu nejauši. Paklau, tikai viens jautājums par šo tēmu, jo man bērni šausmīgi grib zināt. Viņi saka, pie tādas mammas jau gan mēs nekad nebūtu piedzimuši. Mans dēls tā saka, meita saka savādāk. Ja? Vai bērni izvēlās ne tikai savu vārdu, bet viņi arī izvēlās savus vecākus? Tas nekad nevarētu būt, ka tavi bērni piedzimtu kādai citai mātei. Tas nav iespējams. Protams, ka viņi izvēlās.
Vai nu tas nu gan bija atbilde, klausies. Dzels loģika, ko es varu. Protams, jā, tev bērni nevar. Un tādi bērni kā tev nevarētu būt citai mātei. Tas skaidrs. Tas skaidrs. Jā. Man, piemēram, Juris Rīnieks režisors teica, kad es dzīvoju ar šo citu vārdu, ja, ko pats savu pieņēmu. Viņš teica, ka agri vai vēl būs identifikācijas problēmas, kas nodara psihē ļaunumu, jo tu īsti nesaproti, kur tu esi. Kāpēc es arī jautāju, nu, vai šis jaunais tev vārds? Es pagaidām nesaicu to problēmas, varbūt vēl būs. Vai tas vārds tev kaut ko pašam tā kā arī baigi enerģētiski izmaina? Jo man kādreiz, jā, teiksim, jā, kāpēc jā. Es nomainīju, jo es sēdēju grāmatiņos, klīdu pa pasauli, bišķi tad bomžoju. Tajā laikā un vārds Raimonds, man likās, tur ir Raimonds Pauls, tur ir Raimonds Karnīts, TTT, nu, izlas sieviešu treneris, ja. Un man likās, ka mans vārds neatbilst tam. Un es tāpēc es saitu, ka man jāsaucās citādāk. Un es nosaucos un es sajūtos labi. Es biju, man bija kas bija Džilindžers atgādīja? Man tik tāds kauns jautāt, zin, pēc tik visa, kas mums nav bijis. Nezinu, viens no slavenākajiem bandi. Džons Džilindžers, jā, no Džilindžers. Man ir JJ. Banks lika uz ausīm Amerikā. Yes. Viņi nevarēja noķert nekādīgi. Viņš uzlika vairāk. Viņš bija slavenākais gangsters, kurš aplaupīja visvairāk banku Amerikas vēsturē. Uz 7.11. tieši. Un 32 gadu vecumā viņu nošāva. Un tur bija ļoti dīvaini. Man bija 32 gadi, es biju uztaisījis 11 izrādes. Un es sapratu, ka tas ir pēdējais tas mans gads. Nenormālais sakritiens pēc tam sanāca, bet kaut kā viss aizgāja tālāk. 12. izrāda 33. gads. Un paldies jau. Bet vienā brīdī es iespringu, ka tas ar to var beigties. Labi, ne pa to, pa Robertu. Atgriežamies pie Roberta. Tev ir bijis ļoti vētraina jaunība, cik es esmu neklātienē iepazinies tavu dzīvi, cik vien tu esi, kā teikt, atklājis to mazo aizberga daļiņu. Tieši par tiem gadiem visu to ārprātu, kuram tu esi izgājis cauri, līdz tu esi nonācis pie tā, kā tu esi šobrīd nonācis. Kāpēc es zinu, ka tev nevisai patīk tajā pagātnē raikņāties, bet iespējams, šis tavs ceļš no tādas baigās bēdres un nonākšanas līdz ticībai, iespējams, kādam no mūsu klausītājiem, nu, tā kā dos šo ticību un pārliecību, ka var no jebkādiem sūdiem tomēr izlīst. Ja tev ir kaut kāda vēl, tomēr, tieksme, nu, kaut kā te turpināt tai dzīvē piedalīties, jo bieži, kad cilvēki ir tik lielā bēdrē, cik es saprotu, kādā tu esi bijis, un tu esi pats stāstījis, ka zūt ticību, un viņi padodās. Viņiem, principā, ar to arī dzīve beidzās. Tāpēc vairāk gribētu to dzirdēt, kā tu no normāla Džeka, kurš iet kaut kādā skolā, iekļuvi visā šajā neprāta dzirdamās iekšā, alkohols, sievietes, narkotikas, viss šitais ārprāts. Vai tu varētu sīkāk pastāstīt, kā tu vispār visā tajā? Iebrauc, nu, tas jau, kā es tur nokļuvu, tas ir, varbūt, es tur nokļuvu dabiski, tāpēc, ka es nevarēju nekur citur nokļūt patiesībā. Tāda bija apkārtējā dzīve, tāpēc? Nē, nu, saprot, no šodienas paradigmas saprotu, ka tas vienkārši bija mans liktenis, mans ceļš, man tur bija jānokļūst, bet arī vispārējie apstākļi, viņi vedināja uz to, jo es augu, tādos, nu, padomju audzināšanas apstākļos, es to savu iekšējo vēlmi būt līderim, būt noteicējam, nevarēju īsti realizēt ne ģimenē mājās, kur, nu, kā jau daudziem latviešiem, mamma ir noteicējis, jā. Tāpēc es diezgan agri 15 gados aizgāju prom no mājām, un man, teiksim, tēva loma bija kazarmām, jo es iestājos Rīgas jūrskolā, kas faktiski bija armija, nu, cietums, ja, kur 15 gados. Nē, Rīgā, Rīgas jūrskolā, tur kazarmas pirmie 2 gadi, tad man bija pirmā saskara jau, pirmais protests pret to,
ka mēs nevarējām mācīties latviešu valodā. Nu, mēs tur bijām kaut kādi 70% latviešu, bet visi mācījāmies krievisku, un mēs tur sākām, tad parādījās kaut kādas pirmās vēsmas. Mēs tur sākām zīmēt sarkanu, baltu, sarkanos karogus uz tām formām, un uzreiz bija klāt čeka, un pavisam drīz es jau lidoju ārā no tās jūras skolas, un tad tie atmodas gadi, bet tad... Tu arī armijā biji? Jā, tad es nokļuvu padomju armijā. Bet kuros gados? Vēl pirms atmodas? Es biju 89. Pirms mani atmodas, paķēra, un 91. jau kad, nu, pēc 90. Gada pārmaiņām es atnācu atpakaļ. Un, kur tu dienēji? Es dienēju Ukrainā. Tas bija pēdējais tas brauciens, pēdējie, kurus aizvedu prom no Latvijas. Pēc tam jau vairāk nevedu. Un atbraucot, man vēl tāpat tas buntinieka gars bija manī dzīves, jo es arī bišķiņ pasēdēju čekā, jo pa tām atmodas lietām. Nu, tur bija tādas ļoti nopietnas lietas. Ko, tajās turmājās? Nē, es armijas čekā sēdēju, jo viņi, jā, šeit tie mani biedri, kurus te noķēra, nu, kaut kāds ar viņiem viņi nonāca pie manis, viņi aizbrauca savāc no manas karadaļas un aizveda uz kara apgabala to tā saucamo Sobija ģelsevišķo daļu, kas ir armijas čeka. Un es jau gatavojos kaut kur braukt tālā Sibīrijas tālēs, bet nu, tās pārmaiņas un visi tie vēji. Bet cik viņi... daudz tu biji sastrādājuši šajā nacionālajā virzienā, lai tev varētu... Saprot, mēs nekad nedomājām to, lai ka viss tā mainīsies, ka pēkšņi nu, tur padomu savienība izjūgs un tad būs tur... To neviens nezināja. Un mēs domājām, nu, ka mums būs jācīnās, jākaro, un tur 11 gados mēs sākām interesēties par to, kur dabūt ieroķus, kur dabūt, kā uzbrukt, kam uzbrukt, un es atceros, ka Alkšņa karaskolē bija, Lielastē bija tāda bāze, mēs zinājām, ka tur var dabūt automātus, tāpēc, ka tur bija 30 kalašņiko automātu un apsardze ļoti maza, mēs varējām uzbrukt tai karabāzē. Ja, viņš to sev ir nopietni. Jā, nu mums arī... To jau varēja iesaidināt par šādām idejām. Tas bija ļoti nopietni, un mums bija tie panti ļoti smagi, tur bija terorisms un valsts varas... Varas vardarbīga gāšana. Tu viņus visus uzkurināji, vai tu vienkārši pieslēdzies tādā kompānijā? Tur bija vairāk kompānija. Cilvēki bez manis. Tas bija ārpus Kelsīgi 86. Tas bija ārpus, pa tas to nezināja neviens. Tas bija jūs kaut kāds jaunieši. Jā, tas bija ārpus. Es gan biju arī viens no LNK dibinātājiem un vidus aizsardzības klubā tur aktīvi ņēmos. Bet nu jā, mēs domājam, ka būs jākaro. Ja, un tajā laikā, kad no bērna, nu, tad tu esi jau tādā... Nu, mierīgi karot, protams. Nu, jācīnās par brīvību un tā tālāk. Un tad, kad es atgriezos no Ukrainas mājās, tad tieši bija Augusts Pučs, es aizgāju sargāt augstāko padomi, tajā iestājās baltajās beretēs. Un tad, kad omonieši braukāja pa Rīgu tajos bruņtransportieros, tad mums Vaznes iedeva pavēlu visiem nolikt savus pistoles, ja, un kaut kur pazust. Un tā bija, protams, beigā vilšanās. Ja. Es atceros, ka... Vilšanās, ka tev neļauj tā kā cīnīties ar pavēles līmenī. Nu, tā bija nodevība. Tā bija beigā nodevība. Mēs sapratām, ka nu, tie džeki, kas ir to nu, tipa tās jaunās Latvijas vadībā, ka viņi patiesībā ir, nu, tur pa labi, pa kreisi, jā. Nu, kas redzēs, jā, kas tur vinnēs, tādi mēs būsim. Un to, ja mēs sapratām, es jau atceros to vēl augstākās padomas kafēnīcas, kur arī tagad ir Saeimas ēdnīcas, jā, ka tie džeki, ar kuriem es tur kopā, nu, nezinu, kurus es ļoti labi pazinu, jā, kas bija deputāti jau kļuvuši, ka viņi pēkšņi viņi vairs negriez galvu, lai nebūtu jāsveicinās, un nu, ka viņi baigi bija pamainījušies jocīgi. Un tā bija baigā vilšanās. Nu, un vilšanās, es domāju, es sajūtos nu, tā uzmests, ja, liekas, bet nu, tie hormoni, tie gadi tādi, kādi viņi ir, nu, devos dzīvē. Zin kā, Latvijā daudz skaistas meitenes. Jā, diezgan. Man liekas, es dzīvoju Glomaņa ielā blakus starp Zemozola un Kristīni, ja? Tieši pa vidu starp Zemozola un Kristīni. Un man mamma toreiz bija jau faktiski pārvākusies uz citurienu. Man ir brālis, kurš ir 2,5 gadu jaunāks par mani, nu, gandrīz tas pats vecums. Mums tur bija tas dzīvoklis, un nu, neviens tur garām īsti nepagāja, zināja, ka mums ir dzīvoklis. Nu. Zin kā, kad ir tur 20 plus,
un skaistas meitenes, viņas jau grib tusēt, ar viņām ir jātusē. Ja? Un, nu, tajā trakumā, ja? Kad liekas, ka nu, seks ar meiteni, tas ir dzīves nu, tas mērķis galvenais, ko tev vajag ja, tajā brīdī. Jo jā, tur jums ir kaut kas kopīgs. Tad faktiski tas, mums visiem īvieši. Tas ceļš, viņš uz turieni arī gāja, bet es jau, nu, tāpat es, man vēl likās, ka nu, tā, tur, kā mums stāstīja, Krievi ir blakus, viņi mūs apdraud, tur līdz 96. Gadam vēl te vesels bars ar tiem armīniekiem, ja, nu, kur netika izvesti. Un es arī iestājos zemesardzē, man likās, ka nu, tas ir baigi svarīgi, tomēr, nu, ja kas tomēr jāsargā. Un tas patriotisms nebija pagājis. Ja, es vēl tur savu laiku pavadīju arī zemesardzes speciāla uzdevuma vienībā. Kad es tur sastapos ar to, ka mums nopirka patronus, nu, es atceros no Makaro sistēmas pistolēm nopirka patronas 3 reizes dārgāk, nekā tās varēja nopirkt veikalā. Un viņas nešāva. Tur jau ir korupcīvi, ja? Jā, un viņas nešāva. Saprot, katra ceturtā patrona nešāva. Tas bija no demokrātiskās Vācijas tām noliktavām. Un tad, kad mums nopirka Angļu šitās te kaut kāds granāts, ko paši Angļi neizmantoja. Ja? Viņi jau toreiz, kad tur bija tāda speciāla atspera, kur jāizvelk un jāpaspēja aizmest, un ja viņi aptinās tā granāta ap koku, tad viņi varēja uzsprākt tev virs galvas. Ja? Un tad es sapratu, ka šeit nu, par nekādām svētām idejām nav runa. Tad vienkārši tu biji savīlies. Es biju ļoti vīlies. Ja? Un tad bet tu kaut kur paralēli mācījies, kaut kur iestājies, kaut kur ne? Vai? Nē, man toreiz vienkārši galīgi nebija. Viņš mācījās ar meitenēm, man liekas. Jā, jā. Nu, tā ir arī dzīves skola. Laikam viņam tajā laikā parādījās pirmie sapņi. Jā, tā bija drīzāk ielas akadēmija. Vēl par to laikas tās, ka tu biji viens no lielākajiem donžoniem Rīgā. Tā bija? Tādas ziņas. Tad jūs dalījāt teritorijas, jā? Mums bija 5 gadus. Es sēdēju cēlētā laikā. Es tikai par nācīju gāju. Bet, nu, jā, par to lielāko donžuānu vai vienu no lielākajiem es īsti negribu iedziļināties, tāpēc, ka man liekas, ka tas ir interesanti. Jā, tāpēc, ka tajā visā ir iesaistīti citi cilvēki, un ja toreiz es ar to varbūt būtu lepojies, tad šodien es to nelabu. Es nezabrotu, jūs nav tas, kas... Šodien mēs ar to nelapojamies. Ne, nu, bet tā patīkam atcerēties, taču ir tā tīpā, nu, tu tāds sarakstiņš, tur kaujas skatāmies, saraksts. Skatāmies uz to situāciju no tā laika. Tagad skaidrs, ka mēs skatāmies savādāk. Tev likās viss, nu, okay, viss notiek, tā kā dzīvē ir sievietes, ir tusiņi, tur es esmu savīlies. Un es tad mēģināju to piepildījumu atrast tur, jo es biju vīlies, es biju nelaimīgs. Man likās, ka tad, nu tas instinkts, mans instinkts, dominants instinkts, jā, un viņš prevalēja, es mēģināju tādā veidā bet dabūt, tu piedzimi dabūt būtībā, mīlestību, vai ne? Ko es pats nesapratu. Tu piedzimi kā līderis būtībā, es dzirdu, ka tu no bērnības tāds esi, vai ne? Es esmu bijis, jā, vienmēr centies būt, jā, nevienmēr tas man ir izdevies, bet es tagad saprotu, ka es vienmēr esmu centies būt tas līderis. Tas izskaidrs, un joprojām tas ir redzams. Bet paliekam tur, tātad meklēju piepildītību sievietēs, un sapcīt nav grūti atrast. Nu, tikai uz brīdi. Es savā laikā diezgan atradu tur. Sevic iepazīts ar sievietēm. Nu, saprot, ar sievieti piepildījumu var atrast tad, ja viņa tevi mīl. Un ja viņa ir atvērta sirds, ja viņa ir atvērtas kājas, tad tu vari tikai izlādēties. Nu, lūk, man liekas, piepildījumu, ka jūs meklējat sievietē dažādas lietas. Tu dzirdēji kāds labs teiciens. Es drīzāk piekritīšu viņam. Jā, tāpēc, bet toreiz jau es to nesapratu. Ja? Es meklēju to, man liekas, nu, sieviete, kas ir mīlestības avots. Nu, daudzjādā ziņā tas ir mazs puikas. Ja? Viņi neģenerē mīlestību, bet mazas meitenes, kāpēc bieži vien saka, nu, viņa māsa izaug normāls cilvēks, viņš tur kaut kāds pilnīgs ļurbaks. Tāpēc, ka kad vecāki, nu, mammas iet uz darbu, viņas nevēlta savu laiku saviem bērniem, ja, tad meitenes viņas pašas ģenerē to mīlestību, a puikas mazi nevar. Viņam vajag to mammas mīlestību. Un tas ir tas brīdis, kāpēc ko sievietes bieži vien mūsdienās nesaprot, kāpēc saka, tev nav, jā, tavs darbs ir tava ģimene, tavi bērni, tad ko viņas nesaprot. Tad, piemēram, tavuprāt, līdz cik gadiem man būtu jāsēš ar maniem bērniem, nedarot algotu darbu? Paklausies, es nesaprotu. Ja tev ir jārūpējās par saviem bērniem, par savu vīru, par māju, par to, lai viņi ir paēduši, lai viņiem ir vistīrs, lai viņiem pietiek tavas uzmanības un mīlestības, kur tev vēl laiks ir kaut... Tas nav darbs?
kamēr tavs dēls nokļūst pie sievas, kura viņu turpina mīlēt, nevis vienkārši ar viņu gulēt. Ak, nē. Tie mačo, tie džeki, tie donžuāni, tā saucamie, viņi rodās no tā, ka viņiem pietrūks mīlestības. Jo tad, kad mēs redzam sievieti, ja, tajā brīdī... Mums liekas, ka viņa dos to mīlestību. Mēs instinktīvi pie viņas tiecamies, ja, un mēs nesaprotam, ka mums jau vajag mīlestību, nevis seksu ar viņu. Viņš šobrīd ir bišku virs 20, apkārt dafīgā sievietes. Un viņš sāk bēvis. Iepazīt sevi caur viņām. Viņš meklē mīlestību. Viņš daudz dzer, viņš ir vīlies tajā visā. Es tam citu nedzeru. Es nedzeru daudz, man nekad alkohols īsti nesaistīja. Alkohols man pietika ar 50 gramiem konjaka. Man viņš es norāvos tad, kad es atradu tā narkotikas, kad es Labi, bet tu vēl neatradi uzreiz jau pēc 20 momentā? Es pamēģināju uzpīpēt zāli, man liekas, tas bija armijas laiks, kad man uzbeki tur iedeva. Es tur vienreiz ievilku, ko baigi jautri, bet nu, tās bija mans vienīgās. Bēgā vates smadzinājis. Man pie vēl nepatīja. Nē, vati ir tad, kad tu pa daudz uzpīpē. Viņi nedrīkst pārdozēt. Man vienalga vati. Vati ir arī no cigāra. No cigaretes arī Nē, vati. No cigaretes smadzenes sāk darboties. Tikai no salta. Garša. Nu jā, un tad, kad es biju vīlies, tad es aizgāju prom no tās zemesardes sūs, uztaisīju ar brāli savu mūsu autoservisu, mēs uztaisījām. Un sākām remontēt mašīnas, tas bija mums tāds pirmais bizness. Un nu, tad parādījās arī tur naudas līdzekļi, parādījās pirmās, man liekas, tās MDM ekstazī tabletes, discenes. Un tad nu, kaut kad pamazām es ieslīgu tajā klubu, tā saucamajā kultūrā. Jā. A kas tev patīk? Tev patīk, ka tu vispār zaudēji sevi? Kas tur var nepatīk? Nē, nu kā? Man piemēram riebjās, un cik es esmu mēģinājis kaut ko, man riebjās, ka es taču neesmu es nevaru kontrolēt neko. Zit, tā sajūta, ko es atceros, ja, un to laikam es neaizmirsīšu nekad. Tā pirmā bija, ka man atvērās tā sirds tā, ka pēkšņi es visu mīlu. Man viss cilvēks no liekas, jā, visu liekas tik labi. Vienkārši atvērās tā ķīmija palīdzi atvērt sirdi. Man likās, viss ir tik labi un nenormāli daudz enerģijas. Un tur tā mūzika tik forša. Nu, tā tas kaut kā bija. Tagad jau vienkārši ir pagājuši 25 gadi. Man jau ir grūti to visu izstāstīt. Tie 5 gadi viņi bija tad es iepazinos, kas ir kokaīns. Jā, es uzzināju, kas ir kokaīns. Tad es tā dziļi baigā ātrā to kokaīnu momentā. Es esmu dzirdējis, ka ir cilvēki, kurus tas īpaši nepaķer, jā. Bet man tas paķēra nopietni un labi, ka tas tā notika, jā, jo es ļoti ātri pazaudēju visu, kas man bija. Nokrita tajā bedrē un es aizgāju mācīties, tad man bija 20, tas bija 2028, jā, es aizgāju mācīties jurisprudenci. 28 gados, man likās, ka man jābūt par juristu. Bet tad vēl, kad viss dzīve kūsā paralēli, jā? Tad tu varēji gan mācīties, gan šņau, gan meitenes. Jā, bet tas ir apmēram 2 gadi, un visi tu vairs nevari ne mācīties, ne strādāt. Tu vari tikai šķi... Tas ļoti ātri. Bet tā katru dienu? Nu, sākumā jau tas nav katru dienu, protams. Bet, un kas pēc tam? Nepagaidi vēl pēc tam. Paralēli no šīs sieviešu buķetes nav neviena sliktenīgā sieviete šajos gados. Nē. Nopietnu attiecību nav vispār. Nē, es 20, faktiski 24 gados es sāku savu kop, nu 24 sāku pirmo kopdzīvi. Jā, bet tā bija pavisam īsa, tad es iepazinos ar savu... A jo īsa? Jā. Kārtīgi nepaskatījās, nu? Nē, es vienkārši tas bija arī kaut kāds vienkārši pieturs punkts. Nu, tā tam bija jābūt. Es nedomāju, ka visam ir jābūt kaut kādam baigi racionālam izskaidrojumam. Vienkārši, nu, mēs tur kaut kādā laikā satikāmies. Tiem režisoriem vajag. Pabijām kopā, nu, un tad es iepazinos ar citu meiteni. Un tad mums tā piedzim, patika labāk. Piedzim, jā, tad mums piedzim 2 bērni. Cik gados? Pirmais bērns man piedzim 26 gados.
Un otrais bērns un piedzimi jau pēc 30 uzreiz. Bet 26 tas ir nozīmē tajā brīdī, kad tu joprojām plosies. Nu, tad es tā sāku tikai plosīties. 26 gados es tikai sāku. Tu biji bērns, bet tu paralēli plosies. Redz, tēvs jau var atļauties plosīties, māte jau vairs saprot, nevar atļauties plosīties. Tur ir tāda maza, tāda starpība. Pagaidi, kamēr veiči nonāk līdz kaut kādām saprastu. Jums to ir ļoti, ja tu vienu tableti apēd nedēļā piekdien, visu dienu, visu nakti nomučī pa diseni nodejo, no rīta atvelcies mājās, un pēc tam tu atkal viss it kā ir viss kārtībā, tev liekas, ka tu esi atradis ideālo variantu, tev nav ne paģiras, tev nav nekas, tu pa 8 latiem nopērc, vai par cik tur, ja, vai pa 10 latiem nopērc vienu tableti, nomučī visu nakti nodejo, padzer ūdeni, no rīta tev viss ir kārtībā, tu atkal esi... Jā, strādā, viss darīs, tev nekas netraucē. Sākumā tas tā ir. Un tas tā ir apmēram gadu, divus. Tas ir tas posms, kad tas netraucē. Kad principā neviens apkārtējs nevar pateikt, ka tev ir kaut kāda problēma, un tu pats to nesaproti. A kas es pats to nesaprotu. Pēc tam vienkārši vairs kaut kā neper. Nu, nevar dabūt vairs to. Un tad tu darīji ko? Bet pagaidi vēl, tā kā tev ir bērns, tev ir nopietnas attiecības, bet tu turpini joprojām lietot. Nu jā, tā vienreiz nedēļā. Un tev liekas, ka viss ir tā kā dzīve, jā, tā kā plusmīzes. Jā, viss ir labi. Nu, it kā viss un tad, ir labi. Un tad, kā Ieva saka, kas notiek kaut kādā brīdī, kur tu jūti? Tu nevari pateikt, kurā brīdī tu tas notiek. Tu pats nepiefiksē to brīdi. Nu, kā to var piefiksēt? Tu nevar piefiksēt to, kas notiek ar tevi. To var piefiksēt varbūt kāds tev blakus esošais cilvēks. Bet tu pats tev liekas, ka viss ir kārtīgi. Bet tev ir tagad sieviete, bērns, tu iestājies juristos. Un liekas, un paralēli arī biznesi, ja? Jā. Tā joprojām. Tu zini, ka... Tipā viss bija ok, bez tā, ka es tev bišķi izklēdēju. Es tev atklāšu tādu lietu, ka, nu, šajā ēkā, kas tepat netāli ēka bielā, ja, toaletē ir atrastas kokaīna daļiņas, ja, uz podiem. Un tur džekiem viss, nu, viss ir kārtībā. Tur liela daļa, no tiem runā, ir atkarīga. Ja tu no rīta, es, ka tur ej intervijas paskaties, kas viņiem uz sejas rakstīs. Mēs tagad runājam par Saimu. Nu, ne tikai par Saimu, arī par Saimu. Arī par Saimu. Arī par Saimu. O, par to mēs varētu parunāt. Ja tev liekas, ka cilvēks, kurš lieto kaut kādas narkotikas, vienalga vai legālas vai nelegālas, jā. Tas, tas ir uzreiz bombis. Nē. Nē, viņš ir tikai paplašinājis savu apziņu. Redz, kas ir, es saprotu, ka jums ir tāds, nu, izveidojies tāds viedoklis, ka, nu, tas, tā bedre, tas ir, nu, kaut kas briesmīgs, tas ir, nu, daudz cilvēks, nu, tur bomzis, jā, vai vēl kaut kas. Bet katram cilvēkam tā bedre, es esmu redzējis cilvēku, kur iet uz metadona programmu, jā, viņam bedre uz bija ko? Metadona programma, kas tas ir tie, kas heroīnu lieto, viņam, valsts piešķir metadonu, tas ir heroīna aizvietotais, lai viņi nezog, lai viņi nelaupa, lai viņi vienkārši spēja eksistēt, dzīvot. Ja? Un tad cilvēki, kuri ir metadonu programmā, viņi nespēja, viņi vairs ar dakšu nemāk ēst. Labi, ja ar karoti. Bet, un tā ir viņu bedre. Bet tas nenozīmē, ka visiem tā bedre. Viens bet tas varbūt... nav, kā es jūtu tajā gadījumā, atspēriena punkts, lai ietu augstāk. Jo bedre, man ļoti patīk šis koncepts. Katrs ir bijis bedre. Bet aiz tā bedre, aiz tā bedre. Zemāk nav kur, un pēc tam tu vari tikai celties. Bet aiz tā apzīmējuma bedre, katrs ieliek kaut kādu savu tēlu, saproti? Tāpēc no bedres nevis izlien. Arī nevis izlien, jā. Un bet no jebkuras bedres nevis izlien. Kā tu izlīdi? Es vienā brīdī sapratu, ka, nu, es tiešām lietoju pa daudz. Es tiešām, tas bija mazliet zem 30, es tiešām vairs nevaru pats nelietot, es nekontrolēju to procesu, man visu laiku gribas, nu, nevis gribas, man vajag, ja? Es tik visu laiku tā kā, nu... Tā kā kļūsi atkarīgs. Jā, es saprotu, ka es esmu atkarīgs un ka man ar to problēmu ir jāstrādā, bet man arī bija tas izmisums vairāk bija no tā, ka es neredzēju, tie pazīstamie cilvēki, ar kuriem es biju kopā, kuri to darīja, kuri lietoja, es nevienu no viņiem neredzēju, ka viņi kaut kā mainītos. Man likās, ka tas ir, nu, daudz no viņiem tur aizgāja uz citām dimensijām, jā, daži nokļuva cietumā. Laba dimensija. Jā, daži nomira, daži izdarīja pašnāvību, tāpēc, ka, nu, tā problēma ir, ka narkotikas jau dod to kaifu kaut kādā sākumā, pēc tam jau tu nejūties laimīgs ne ar viņām, ne bez viņām, vai ne? Un viņas dotu kaut kādu vienkārši, nu,
nu, tā kā noņem tieksmi uz brīdi, ja, bet viņa arī īsti nebeidzās. Vienalga tev vajag vēl, jo tu visu laiku gribi dabūt to kaifu, kas bija sākumā, viņš nav. Un tad, kad saprot, ka nu, tas ir ceļš uz nebūtību, un ir mazs bērns, un ir ģimene, un saprot, ka es savam bērnam gribu būt tēvs, un nu, negribu vienkārši... Es saprotu, kas ar mani būs, ja es turpināšu to lietu. Nu, ko tā ģimene, un ko tas dēls? Viņa? Es teiktu, ne, tēti, ka tu tāds jūtīgs šodien. Pirmā. Man bija meita pirmā. Nu, zini, kā tas... Tas vai kāds saka vai kāds nesaka, tas īsti laikam nav tas noteicošais. Noteicošais ir, ka es pats saprotu, ka tie cilvēki, kas ir apkārt man, ka tie ir mani spoguļi. Un tad, kad es paskatos, ka es sēžu kopā ar kaut kādiem bandītiem, tur, nu, prostitūtām, jā, kaut kādām tur, kaut kādā tādā sabiedrībā, es domāju, es taču tāds pats esmu, ja es nu, esmu ar Skaidrs. Viņiem. Jo, kas pasaka man, kas ir tavs draugs, un es pateikšu, kas esmu, jo pašam jau pats cilvēks nejūt to, ka viņš pēkšņi ir kļūst pavisam, nu, kaut kāds citādāks, bet tie cilvēki, kas ir apkārt, viņi vislabāk spoguļo, viņi vislabāk parāda. Es negaidīju, ka Džilinčers būs tāds pratinātājs, viņš pratina. Nē, es nepratinu. Man ir nenormāli interesanti, jo vienā brīdī ir jārodas, kur rodas tas iekšējais spēks, to, ko mēs jau ar Ēriku runājām, ja? Kaut kāds pašsaglabāšanās instinkts vai tieksmi no tā izrauties un meklēt kaut kādas garīgās vērtības un kaut kā atgriezties. Es redzēju daudz cilvēkus, radiniekus, kuri aizgāja pateicoties pēdiņās tam, ka viņi lietoja alkoholu, nu, nodzērās. Jā. Es redzēju cilvēkus jaunus, talantīgus, foršus, brīnišķīgus, kuri narkotiku dēļ izdarīja pašnāvību vai nositās ar... Es apglabāju savus draugus. Es stāvēju 19-gadīgajam Džekam pie kapa, kur tēvs teica, bērēs viņš teica, es nekad nebūtu domājis, ka es dabāšu savu dēlu 19 gados. Un es to Džeku pirmajā rehabilitācijas centrā vienā palātā biju. Mēs izgājām ārā no tā rehabilitācijas centra ar domu, ka mēs nekad nelietosim, bet viņš pēc diviem mēnešiem pārdozēja. Ja? Kas tas ir? Tas ir vienkārši, jūs neredzat jēgu tas... dzīvē. Pareizi, tas ir vienkārši, tu neredzi jēgu dzīvē. Tu neredzi, kāpēc ir kaut kāda vilšanās. Paklausies, tas ir tas cik cilvēki mums šodien redz jēgu lielākā lielveikals? Ja tu nezini gandrīz neko par savu dzimtu, ja tu nezini, no kurienes tu esi cēlies, ja tu nezini, prieš kam tu esi šajā dzīvē, kur tad tu, cik, nu, nauda, ok, tu kaut kādu laiku tu nopelni nauda, sievietes, ok, tu dabū viņus. Narkotikas, tu dabū viņus, tu gribi tur, nu, kamēr tu tajā ķermeņa piesātini, tu saproti, ka tā nav laime. Ja tas ķermeņa piesātinājums vai ķermeņa baudu piesātinājums, tā nav laime, tieši otrādāk. Jo tev vajag vairāk un vairāk, ko vēl vairāk. Un tas ir tikai tas, un tad es sapratu, ka man dzīvē kaut kas kardināli jāmaina, un jāsaka ar to, ka jāsaprot, ko es daru nepareizi. Bet tas ir viens brīdis, vai tu lēnām krāj, un tad ir kaut kas, es šodien izgāju uz ielas un sapratu, bļāķi. Nu, zini, cik daudz cilvēki ir teikuši, visas vairāk nedzērši, jau uz pohā. Vai ne? Bet lēmums ir rīcība. Jā, es to lēmums zinu. Ir rīcība. Zinu tādu, es to arī. Jā. Paklā, nu un kā tu vari noturēties? Es saprotu, ka Allāks atļauj pīpēt skaistas cigāres. Es tiešām jūtos kā kaut kāds pundurs ar savu smuko moderno pīpēm. Zin kā ir ar patiesībā jau... Toreiz nebija izdomāti cigāri un nav ortodoks tekstos cigāri. Un nebija veipu. Jā, Bībelē nav veipu. Nē, nu ir, teiksim, ir aizliegums apreibināties. Jebkura apreibināšanās vai tā ir kafija. Vai tas ir cigārs vai cigaretes? Kafija, cigaret. Arī kafija skaidās, protams. Tāpēc viņi dzer teikt. Un neviens no mums nevar būt, nu, saprot, tas ir tā, tas etalons, ja, kurš ir, nu, jāceņšās ievērot. Bet cik mēs katrs spējam pie tam dzīvojot šādos te, nu, stresa apstākļos, mēs viņš nedzīvojam kaut kādā vietā, kur apkārt. Es, kad biju Mekā, skatījos, vai Medinā, kur... Nu, sievietes, piemēram, viņas staigā sektas tev, un tu vispār, tu pilnīgi mierīgs, tev nav tā, ka tu brauc pa ielu, tu vienu, otru, trešā, vai ne, tu nevar padomāt vairs ne pa ko citu, tu vienkārši, tu domā, cikos tev ir lūkšana, ja? Un tagad cikos ir nākamā lūkšana, un apkārt tie cilvēki, viņi ir gaiši, tad ārkārtīgi mīlestības piepildīt, labsirdīgi, visi tās cilvēku dzīves tieši balstās uz to galveno dzimtu,
ģimenēm, jā, uz to, ka rūpējam par saviem tuviniekiem, par izpalīdzību vienam otram, par kalpošanu, par dzīves veltīšanu tuviniekiem un Dievam. Tad, kad tu esi tādos apstākļos, tad, kad es esmu tādos apstākļos, un, protams, arī Mekā un Medinā pa baigo naudu var nopirkt viskī, ja, kaut kur pagrīdē, ja, var atrast. Bet, nu, tas ir, nu, kad aizbrauc uz turieni, tad tu saproti patiesībā, kādā bedrē mēs šeit visi dzīvojam. Okay. Kurā brīdī, nu, tu nonāc vienā punktā un tagad viss, tagad es to vairāk nedaru, es tagad esmu meklēju kaut kādu garīgo piepildījumu, cik es saprotu, tev ja, bija... Ja, tas būtu tik vienkārši. Nu, vienā... Tad nu, narkomāni... Labi, tu izgāji kaut kādu Minnesota vai kaut ko tādu, ja? Jā, es biju... Es tu biju... sapratīji tev stop, man jāatgriež dzīvē, tālāk ir pizdzēts, un man, es pats ar to netieku galā, es eju ārstēties. Nē, nu, tas, ko tu sauc par pizdzēts, ja, tas jau bija, nu, manā uzskatē. Tā ir tā bedra, ko nu, var Bet teikt tu par... Bet tu saproti tajā brīdī, ja, kad ir... Vienkārši es sapratu, ka vēl tālāk, ja, vēl dziļāk nokrītot, ja, nu, es tur negribu pabūt vēl dziļāk, un man pietika. Man pietika. Bet tā vienkārši beigt lietot, reti, kuram izdodas cilvēkam, nu, varbūt ir tādi, ja, mēs zinām tur... Pazīstamais Raimonds Pausi par to teica, ja, ka viņš ir nu, pabeidzis un viss. Nu, redz, Pauli palīdzēja sievieti. Es gribēju jautāt, vai tev kādreiz sievietes dēļ nav gribējies izbeigt visu šo uz burta pē? Es nezinu, vai sievietes dēļ kaut kas ir jādara tikai un vienīgi tādēļ, ka lai tu justos laimīgs. Bet ja sieviete ir laimes avots, tikai sieviete laimes avots, mm-hmm. tā dzīve nav īsti pilnvērtīga, jo ja tās sievietes pēkšņi nav, tu esi nelaimīgs. Tad tu vari noformulēt, kas vispār ir vīrieša laimes avots? Tie trīs avoti, tas trīs stūrs, katram vīrietim ir augšā ir Dievs. Jā. Tad piedodas reizi pēc tam sieva katram nē. Nē, ja man pie vīriešiem pieskaitīt, tas katram nē. Ja tu man noklausītos līdz galam. Jā, bet tu saki katram vīrietim. Es tagad uzreiz tajā Ja tu mani noklausītos līdz galam, iespējams, tu domāt, ka tu esi viens no tiem katram. Tātad augšā ir Dievs tajā trīstūrī, tad ir sieva vai sievas un dzimta. Tie ir trīs kanāli, kas dod mums spēku, mīlestību, jaudu, veiksmi un tā tālāk. Un katram no mums ir, vai nu, ir attiecības ar vienu no šiem kanāliem, diviem vai trijiem, vai kādam arī ne ar vienu. Un tu var redzēt, jo veiksmīgāks vīriets, jo viņam ir, tu redzēsi, viņam ir attiecības ar diviem vai trijiem kanāliem. Un pieņemsim tie, ko mēs saucam par bomžiem. Viņiem nav neviena no šiem kanāliem. Tu pēc tā vari pateikt. Tas nav obligāti, ka tev ir šī jauda no visiem trijiem avotiem. Iespējams, tev ir tikai no viena. Man tikai varbūt no sievietēm. Jā, bet ja tev būs no dzimtas un no dieva, tas ne, būs pavisam cita. No tev būs pavisam cita jauda. Nu jā, tas nozīmē, ka cilvēks no bērnu nav nekad nevarēs teiksim, pieslēgties visam šim trīniekam, vai ne? Cilvēks, kuram nav bērnu, Cilvēks no bērnu nama nekad nevarēs no bērnu pieslēgties nama, visam šim. Tas principā saprot, viņš ir jau invalīds tādā ziņā. Jā. No bērnu, jā tas dzimtas institūts, ko mēģina jau nu, vairāk kā 150 gadus iznīcināt un dar to diezgan veiksmīgi. Jā, viņš ir nu, pamats. Tas ir tā kā, jo ģimene nav pamats. Ģimene ir pirmais stāvs. Dzimte ir pamats. Un ja tu satiksi Čečenu, Vai ja inguši, tev nav paveicies ar Tu redzēsi, tur septiņās pakāpēs zina visu dzimtu. Septiņās pakāpēs, tas ir normāli pilnīgi. Ja? Es tagad strādāju, nu, es tagad beidoju savas attiecības ar dzimtu, es viņu pētu, es nodibinu attiecības savu vecvectēvu, ja, kur man dzimta ir. Tad principā tas ir tavs izzināšanas darbs, nevis tas, ka tev vecmāmiņa stāstīja pasakas vai taisīja Jā, bet saprot, tā informācija, es ar savu vecvectēvu, kurš nomira 36. Gadā, kad man tēts piedzimē, ja, es ar viņu, man ir attiecības tagad. No, tas nenozīmē, ka šī dzimta, ka viņa ir, kamēr viņa ir dzīva, Kamēr mēs esam ja, nu, tajā dzimtā, tikmēr dzimtē ir spēks. Un tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi dzimtas māja vieta, dzimtas mājas. Un tu redzēsi, tu aizbrauks uz tām austrumu zemēm, tur, kad tas dzimtas institūts, tu neredzēsi, ka tur cilvēki tur šķirās, viņam tā ir, ka jā. Viņi tur kaut kā baigi. Nu,
nu, nodzerās vai tur ir pavisam cita, tur vīrietis ir pavisam citādāks. Un tieši tāpēc varbūt tur, nu, tās brīvības ir vairāk nekā šeit. Okay. Tur ir vairāk brīvības nekā šeit, tu dzirdēji? Es pieļauju. Atgriežamies. Tad tu izgāji ārā minusodai, tu tiki galā ar atkarībām, tev piezīmē otrais bērns. Kas notika ar juridiskajām mācībām, pameti? Jā, es sapratu, ka es negribu būt, ka man tas garlaicīgi. Tālāk sākās kaut kāds mīl, nemīl šovs, kur tu arī sirdīši. Jā, man atrada... pārģērbies. Man liekas, ka nē, tas bija vēlāk. Nē. Mīl, nemīl, tas bija tāds, nu, nevis debija, bet nu, kā šaumenim, jā, tā bija debija. Es toreiz taisīju radio Naba, es taisīju raidījumu atkarīgajiem, brīvais vilnis. Un tad es iepazinos tur ar dažiem radošajiem. Tu sāk palīdzēt arī tiem, kas ir bijuši atkarīgi, tu pats izlīdi un tu tā kā nu, misiju sajūti, ka tev tā ir, arī jāpalīdz. Tā nav tāda mijiedarbība, ja? Tā ir mijiedarbība, jā. Jo tad, kad satiekās divi cilvēki ar vienu to pašu problēmu, viņiem ir vieglāk ar to tik galā. Jo tu zini lietu. Nu, drēbi, viņš arī kaut ko zina. Tā, jā. Nu, bet mēs to arī, ka mēs izgājas sauri, tev ir vieglāk nu, tieši tā, nu, protams, cilvēks taču saprot, ko nozīmē, nu, tā saucamais, kā paģirs, narkotika paģirs, ja, kas ir briesmīgs vienkārši. Nu, tu jau nevar tur, jā, vai kas tas ir, kad tev vienkārši tur norauj jumtu, aiziet ciet. Ja? To jau zina tikai tie. Un kā ar to tik galā? Kas ir tieksme? Kāpēc viņi ir? Kas to rāda? Jā, to jau var uzvedības pastāstīt models, tikai cilvēks, tas... kurš pas to ir pārdzīvojis, protams. Nu jā, un tad, kad stāsta cits, tad es dzirdu par sevi. Un... Uz tev paralēli piezimst otrais bērns ar to pašu pirmo sievi. Mm. Nu, tad, kad es pārtraucu lietošanu, tad es ļoti gribēju dēlu. Un tieši tā arī bija, ka bija dēls, ja? Kad trīs gadi pagāja, un tad man tā kā Dievs uzklausīja lūkšanas, jo es skaitīju lūkšanas, es lūdzu Dievam dēlu. Man nebija nekāds... Tā, kad tu izgāji no atkarībām, tu aizgāji uzreiz kaut kādā ticībā? Lūk, pastāsti par to, kā tu vispār saprati, ka kādam ir kaut kas jālūdz. Kas ir tas Dievs, kas nu, viņš tajā brīdī bija priekš tevis? Tad, tu vēl kad... nebija līdz islāmu, neesmu nonākuši. Tu vienkārši nonāci pie Dieva. Tad, kad man bija pavisam slikti, un es domāju, ka es nekad, nu, ka es nespēšu nekad pārtraukt lietot. Un ka tu nekad tad nesēdējis ar no sirds šeit? Lūdzu Dievam, lai viņš man dod šo iespēju, lai viņš man palīdz. Bet tas bija tāds tā kā kristiešu Dievs tajā brīdī. Nu, man liekas, ka Dievam, ka Dievs nemēdz būt ne kristiešu, bet tajā brīdī... Man liekas, Dievam nav konfesijas. Es saprotu, bet tajā brīdī tu to uztēri bišķi tādā kristietības kontekstā. Mm. Nē, tu uztēri kaut kādā savā, ja? Mm. Ar kristietību tam nebija nekāda sakara. Nē, kristietība man bija sakars, kad es atnācu, tieši tad, kad es atnācu no armijas. Mani, nu, bija tās visās tās baptistu, tās harizmātiskās draudzes, un viena no tādām draudzēm tur man viens pazīstamais tur bija, un viņš tur man tā kā ievilka, un tad, nu, es kaut kāds divus mēnešus tur palēkāju pa to. Nu, bet es sapratu, ka tā ir lieliska dulināšanās veids, jā, un, nu, tas. Un arī tā īsti. Man tur bija daudz jautājumu, tāpēc, ka man tā... Tā kritiskā domāšana vienmēr, ja ir tā, tad kāpēc ir tā, ja? Un tur ļoti, nu, jo faktiski... Tieši kritiskā domāšana, man liekas, tas ir arī intelektuāls cilvēks, un man, piemēram, ir grūti ticēt kaut kādiem rakstiem, ja? Man nav grūti ticēt, teiksim, konceptam par Dievu, kurš nav kristiešu vai islāma un tā tālāk, bet tu redzi, tu esi iegājis tieši šajā skriptā. Ne, rakstiem īstenībā ļoti viegli ticēt, ja tu saproti, ja tavu dzīvi pierāda, ka tas tā ir. Bet ja, piemēram, tev pasaka, ka nu, kāds ir par tevi visus grēkus izpircis, ja? Kāds par tevi ir samaksājis un kāds ir to baigo upuri nesis, ja? Un tu tagad, nu, principā, tikai pasaki viņam un viss ir kārtībā, tad tas kaut kā nelīmējās. Un otra lieta, ka tev pasaka, ka nu, tur kāds ir, jo faktiski, nu, sanāk, ja paņem tur rakstus, kas ir Bībelē, ja, gan veco derību jauno, tur ir divi dievu koncepti. Viens ir aci pret aci un otrs ir pagriezu vaigu. Un tad sāk domāt, kas tas tāds ir, kāpēc tie džeki, kas braukā tur privātās lidmašīnās un tā, viņi saka, tu pagriezu vaigu, tu pacieties.
Tu sāc saprast, ka... Tā tev nelīmējās šitas te koncepts kopā, jā? Nē, nelīmējās. Protams, ka kurā tā līmējās? Islāmā tu līmējās ar pagadējiem? Islāms ir loģiski. Nonākam līdz. Tur viss ir ļoti, ļoti vienkārši saprotami un loģiski. Nonākam. Tagad tu tātad lūdz Dievu, tev palīdz kaut kādas lūkšanas. Ok, tās tavas improvizētās, tās nav kristietības lūkšanas, tu nerunā tēvs mūsu, kas esi debesīs, ja? Tu vienkārši lūdzies, tev palīdz. Es tagad neatceros, ko es teicu, kā es to darīju. Tad tev ir austrumu cīņas, kur tev ir mācītājs Zelme, ja, kurš tevi palīdz. Tik tālu jāizrakies, klausies, viņš riktīgi pasērčojas. Viņš ir kārtīgs teicamnieks. Būtu loģiski, ka viņš tev pievērš nu, kristētībai. Mēs arī varam pēc treniņiem. Ja, mēs arī varam pēc treniņiem ilgi sēdējām pirtī un runājām par šīm lietām. Un viņam, protams, tā kristīgā paradigma, un es viņam uzdevu daudz jautājumus, šeit Robert. Par to nerunāsim, vienkārši. Un es respektēju to, ka viņš kā priesteris kristīgais, ka viņam ir tā viņa paradigma, un es redzēju, es par Ivaru man tikai tie labākie vārdi, viņš tiešām ir, ja zin kā Fresco saka, ka kristieši tā mīl savu tuvāko, palīdz un tā, un piedod, viss tas ir baigi forši, bet nu, kad jūs to Džeki ieviesīsiet dzīvē, ja? Viņš, bet Ivaram tas ir tas, kas ir dzīvē, es redzēju viņu, nu, ka viņš ir tāds cilvēks, kāds dzīvo, arī ir, tā arī dzīvo. Un tāpēc es... Viņš atdod ja savu mašīnu nabagajiem un... Jā, ja viņš nu, tā kā atdos pēdējo, nu, ārkārtīgi mīlestības piepildīt cilvēks. Un ja viņš to kristīgajā tajā tradīcijā, viņš to sasniedz, un ja viņš caur kristīgo tradīciju vai caur to fórumu var nodibināt attiecības ar Dievu, tad ko es viņam varu tur teikt, vai viņu atrunāt, vai viņu kaut kādā veidā iespaidot? Kāpēc tajā viņa brīdī izvēle? Tu vēl neesi nonāc līdz islāmam? Kāpēc tajā brīdī tu tajā visā nepavēlcies viņam līdzi? Jo tu kaut kur teici, jā, ka tu tāpēc, ka mani uzticies kritiskā... cilvēkam, kuram tu tici. Tāpēc, ka mana kritiskā domāšana... Tur ir pārāk daudz pretrunu, jā? Pārāk daudz pretrunu, jā. Okay. Un dzīve, un realitāte, un tas, ko Fresco saka, kad jūs to ieviesīsiet dzīvē. Nu, man jau liekas, ka islāms ir pierādījis sevi ar šiem teroristu aktiem, par kuriem normāli muslimi ticīgi, ja saka, tie neesam mēs. Bet lūk, tieši par to it kā ir runa, ka ko tad jūs te šāviet un galinat citus nost, un kāpēc jums apsola septiņas jaunavas, ja jūs darīsiet šādus te terora aktus šajā te mīlas reliģijā, jo tā ir mīlestības reliģija, kā jebkura, vai ne? Kristieši arī pietiekami daudz galinājuši. Oi, kristieši to ir darījuši diezgan saprotam, kāpēc. Ieva, jā, biznes ir biznes. Jebkura reliģija. Šobrīd sistēma jebkuru reliģiju izmanto. Un tas ir ļoti vienkārši protams, izdarāms. Protams, jebkuru. Tad arī tā ir izmantošana. Tieši tā, nu, mēs atceramies visu 11. septembri, kā mainījās pasaule, un ka cilvēki neticēja ne fizikai, ne tam, ka nevienu lidmašīnas detaļu neatrada, uzsprāga trīs mājas, ja? Nevienu lidmašīnas detaļu titānu, kurs nedeg, titāna dzinēja aviācijas nedeg pie 1000 grādu temperatūras pases atrada. Ja? Cilvēki tam neticēja, viņi ticēja tam, ko pateica, tur kaut kādi islāma teroristi, kas Allāha vārdā izdomāja sevi nogalināt ar vēl kaut kādiem cilvēkiem. Pilnīgākais sviests un muļķība. Katrs kritiski domājuši cilvēks to saprot, bet, nu, bet bubulis ir vajadzīgs. Nu, bija tur tomēr tie lidmašīnu stūrēm, tie džeki bija. A tu redzēji lidmašīnas vai nē? Redzēju, bet kā tu taču viņas ietriecās, es redzēju. Nē, tu redzēji bildītes, tu neredzēji lidmašīnas, draugs. Un tu esi režisors. Un tev pirmajam to neietriecās vajadzēja. Protams, tur neviens lidmašīnas nebija. Okay. Labi, šīs sazvērestības teorijas mēs varam runāt. Mēs varam selektīvi atlasīt. Man ir viens ļoti sievišķīgs jautājums, piedod lūdzu. Runājot par tām septiņām jaunavām, es kaut kā pēkšņi atcerēju šo tēmu. Ja tu dzīvosi savu pareizo dzīvi, vai kāda izskatīsies tava paradīze, vai tur būs tās septiņas jaunavas? Viens mans draugs, kurš jau ir nomiris, viņš arī bija pilots, dzīvoja Amerikā, aizbrauca uz Ameriku, atvērta tur skolu, un arī starp citu tāds mūsu mana gada, arī ar ko mēs tur savulaik tusējām kopā un tur uzsākām atmodu, viņš atbrauca uz Latviju un nu jau diezgan laba situācija, viņš pavasari brauca tie uz Latviju, pa ziemu Amerikā tur lidoja un viņš dabūja vēzi, ja, es, nu, smagā stāvoklī, viņam šeit viņu atradu un
Un viņš ļoti strauji progresēja. Es ar viņu tikos, man likās, nu viņš tūj, viņam tur, nu, Gaļizarā, viņam tūj tās ir, nu, pāris nedēļas un viss, viņš izskatījās briesmīgi, un viņš nomira. Un viņu atpumpēja. Nu, tas bija pēc ķīmijas. Viņam strauji palika labāk. Viņš kļuva par tādu ļoti fanātisku kristieti, jo tur viņš iepazinās ar katoļu vienu mācītāju, kurš, nu, viņu tur visu laiku uzmundrināja. Tas ir viņu atdzīvināja. Viņu atdzīvināja ātrā palīdzība. Nu, viņam bija klīniskā nāve, bet viņu atdzīvināja. Kāpēc es to stāstu? Ko viņš to redzēja? Ka, jā, no. Tāpēc, ka viņš man teica, Robi, tā sajūta, kuru, tas, ko es jūtu tad, viņš saka, tas ir labākais, kas man ir bijis. Es nekad neko dzīvē neesmu tik foršu izjūtis. Es nekad, nu, tas... Es teicu, un tu vari salīdzināt to ar kaut ko, viņš teica, es nevaru to tev izstāstīt. Un viņš saka, un es negribēju tā kā atpakaļ. Man tur bija tik labi, ka es negribēju atpakaļ. Ja tu jautā par manu paradīzi, tad es to nevaru nekādā veidā vizualizēt. Ja? Un es to netaisos darīt. Un es domāju, ka katrs no mums, kas mēģina vizualizēt paradīzi, nu, mazliet jaucās kaut kādās tādās sapņu, vīzijās, kuras mēs nevaram izdomāt. Tu nevari izdomāt savus sapņus, ko tu redzi naktī. Tu viņus nevari izdomāt. Tieši tā. Tāpat ir ar paradīzi. Bet tad tev bija posms, kurā tu aizgāji vēdās, tur viss krišnaīti un celibātu. Tu kaut kādu brīdi piekopi, kas tev bija ārprāts, cik tu esi dalījies. Es bišķi nesapratu to brīdi par celibātu. Jo tad tev taču bija sieviete, kāpēc tu pieņēmi celibātu? Nē, sievietes man... Uz to brīdi jau atkal vairs nebija, ja? Man, nu tā dzīve gāja, kad es pārtraucu lietot, dzīve gāja baigi strauji augšup. Un man viss lietas viss virzījās, notikt, ja? Viss sāk notikt. Un vienu brīdi es jau dzīvoju tādā nierstauku režīmā, tur 4-5 gadā ceļojumi, tur trīs jaunas mašīnas. Bet tas ir tādā, ka tev ir divi bērni? Divi bērni, jā. Bet tu esi pašķīries uz šo sievieti? Jā, sievieti? Un tad, nē, es nebiju pašķīries, es biju aprecējies, jā, man bija. Tad kur veidas un celibāts? Pagaidu, mēs vēl līdz tam nesam nākuši. Un tad 2008-2009 gads, krīze, man... Es zaudēju naudu, es zaudēju, nu, man tur vēl sanāca biznesā tā, ka, nu, man piemānīja vai uzmeta. Un es pazaudēju attiecības, nu, faktiski, man izjuka tā pirmā laulība. Tā bija gacija, ja? Nu, es domāju, ka liksim viņu mierā. Kur uz jahtas, ka tu teici, viņš visu tas zin. Ir laimīgākais brīdis tavā dzīvē, ka tu viņu... Tu nestrādā kaut kādā drošības dienas tā. Nu, liekas, pat aprecējies. Viņš strādā pēc Staņislavska metodas. Bet interesanti, kur viņš dabūtu to informāciju. Man liekas, tas vairs nav. Tas vēl ir atrodams internetā, jā? Nu, labi. Internets nu, ir ļaunāks tad, kā avīzi, tad es domāju, mums par to īsti nav arī baigi jāiesprinis. Bet tas bija tas brīdis, kad, nu, it kā viss baigi forši un pēkšņi viss ir pilnīgā, nevis vienkārši pa nulēm, bet ir nenormāls mīnus. Banka noņem, atņem māju, jā, atslēdz elektrību, ūdeni, viss tur paliek divi velospēdi, skrituļslīdes, visas mašīnas, viss nost. Nu, kaut kādi tur centi, santīmi toreiz kabatā un ģimenes vairs nav. Un nepaliek ne sapni, nevar pat ūdeni. Jā, un es nelietoju. Es neesmu salietojies kaut kādas, es nelietoju, bet nu ir tā, ka tu ir 40, pēc cipars 40 tūlīt tuvojās, un man vairs visu, ko es te būvēju, man vienkārši nav. Un nav vēl vairāk, tāpēc, ka man vairs nav 25, ja? Kaut gan, nu labi, es tur jutos arī tajos 35 kā 20 gados. Varbūt. Bet tu izskaidro to ar kaut kādu karmu, kuļi vienā brīdī viss aiziet tausās? Tas, protams, arī ir liktenis, bet es sapratu, ka man kaut kas dzīvē, ko es daru pilnīgi nepareizi dzīvē. Un tad es sāku meklēt garīgos skolotājus. Es sapratu, ka nu, ne visu var iemācīties 12 soļu programmā, Ne visu var tur es sapratu, ka ir lietas, kuras es daru nepareizi. Un tad es sāku meklēt to garīgo piepildījumu, es sāku meklēt attiecības ar Dievu, nu tādā formā, nevis kā es gribu, un šodien es lūkšu Dievu, tāpēc, ka es tā gribu, tā kā un kā gribu, ja? Meklēt? Jā, es gribēju, un es aizgāju mācīties, sāku mācīties ajurvēdu, bēdas, es sāku iet uz jogu, jā, un, jo es negribēju lietot, jā, es sapratu, ka tur to lietošanu īsti nekas nemainīsies, bet, un tad es arī sapratu, ka es gribu ģimeni,
Es sapratu, ka es esmu nu, pazaudējis nu, tikai to vienu ģimeni, bet es sapratu, ka es gribu, lai man ir ģimene. Un tad es arī sapratu, ka tas, nu, man tur bija visu laiku kaut kādas sievietes, ik pa brīdim parādījās, kuras es lietoju kā plāksterīti. Ja? Bet tās sievietes, viņas nu, tā kā man nepiepildīja, es sapratu, ka viņas nebūs manas sievas, un es sāku skatīties, nu, ka tās sievietes, kuras man blakus, tas galīgi nav tas, ko es gribu sev blakus. Ja? Kāds, nu, nevis ārēji, bet... kāds kvalitātes ir tavai tagadējai sievai, un kāpēc, kādā veidā šīs kvalitātes, ko sniedz islāms jums abiem, kādā veidā tas padara jūs par laimīgu ģimeni? Ar ko jūsu attiecības atšķirās no mūsu pārējām attiecībām? Es nezinu par pārējām, bet noteikti, mūsu attiecībās ir ļoti strikti nodalīts, kas jādara vīrietim, vīram. Mēs viens otram kalpojam, tikai es viņai kalpoju kā vīrs, viņa man kā sieva. Ko tas nozīmē? Un tas nozīmē, ka viņa ir mājas pavarda sargātāja, viņas darbs ir ģimene. Viņas darbs ir bērni, viņas panākumi ir mani panākumi, ja? Respektīvi, mani panākumi ir viņas panākumi, nevis tur, nu, viņi iet kaut kur karjeru. Šitas tas ar citu ir ļoti, ļoti pazīstams izteiciens. Tur bija tāds teiciens, ja vīrietis tātad pārguļ ar kādu citu sievieti vai krāpi, ja? Tas nozīmē, ka nu, tas ir labi ģimenei. Ja? Savukārt, ja kāds izdrāž tavu sievu, tas izdrāž arī tevi. Tā tas ir? Nu, Tu kaut kā tur to ebreja jūda anekdotes tādi ir, no tās sērijas, bet tas, ko bieži vien cilvēki nesaprot, ka sievietes nu, ir tāda mācība vai zinātne kā telegonija. Ja? Katrs vīrietis, kurš ir ar sievieti, tuvākās attiecībās par tur 50 centimetriem, ja? Viņš atstāja ļoti lielu informāciju tajā sievietē, un tā sieviete ar to informāciju turpina dzīvot. Tā sieviete ar to informāciju turpina būt arī ar to nu, citu vīrieti, ar katru nākamo vīrieti. Nu, mēs zinām, ka vīrietim sieviete, viņa ir tā kā, nu, tas tā kā mans cimds, es nezinu, tas ir mans templis, kurā es eju atpūsties. Tur kāds cits atnāk un iespļauj, ja? Nu, tad tas templis viņš jau pārvēršās par tualeti. Ja? Tur ir tā lieta. Vīrieša tā saucamā krāpšana izpaužās tad, kad vīrietis pasaka, es par tevi nerūpēšos, es tevi nebarošu, es tevi neuzturēšu, es ar tevi nu, tur negulēšu. Ja? Tā ir vīrieša krāpšana. Ja? Tas, ko mēs saprotam, kā krāpšana vīrietim un sievietē, tas nav viens un tas pats. Jo mums ir pilnīgi dažādi uzdevumi attiecībā vienam pret otru. Un galvenais sievietes galvenā svarīgākā un vērtīgākā īpašība ir spēja būt uzticīgai savam vīram. Tas ir, ja tas nav, es tad visas nesaprat. Pārējās īpašības gūdrība, tur saimnieciskums, skaistums, tam visam vairs nav nozīmes. Ja vīrietis krāp, tad vainīgi ir sieviete. Jā, nu, principā labi, jā. Bet tagad atgriežamies joprojām. Kas notiek ar latviešu vīrieti, kurš vienā brīdī saprot, ka islāms tā ir īstā ticība? Un kas notiek viņa galvā? Kas notiek? Nu, tas laikam ir jāsāk bišķi no cita gala, tad es biju tajos garīgajos meklējumos. Un faktiski es jau biju ar savu šī brīža sievu. Kopā garīgajos meklējumos, ja mēs abi sapratām, ka mums ir vajadzīgs garīga platforma, nevis tu man patīc, es tev patīk, vai precamies, bet laulība un ģimene, tas ir kaut kas vairāk par tu man patīc, es tev patīc, kas nu, var arī pāriet pēc kādu laiku, un parasti tas tā mēdz notikt. Jā. Un zinot to, nu, kā tur mūsu vecākiem ir gājis, kā mūsu radiniekiem, tuviniekiem ir gājis, kā ir jābūt kaut kādai platformai, tad mēs šos garīgos meklējumus veicām kopā un pēc tam, kad mēs pabijām pie krišnītiem, tad jā, nu, jo mēs, es tieši vēdās biju. Tad jūs tā paralēli biju... meklējāt visu laiku, ja? Jūs tā paralēli meklējāt Nē, nu, mēs, arī, bet tad, kad mēs, nu, tad bija tas laiks, tas celibāts man, ja, kad es tur vispār ar sievietēm nerunāju 7 mēnešus, pat, nu, vispār es sapratu, ka man vienkārši ir no viņām, jāattīrās un jāatpūšās. Un visam, 7 mēnešus neiknēbies? Ne tikai es. Mierīgi. Vispār 7 mēnešus.
Bet pirmās divas nedēļas ir grūtākās. Man tas ir neiespēja. Pirmās divas, tu jau nezini, tu pamēģini. Pirmās divas nedēļas. Es nevaru, nepat negribu mēģināt. Tā būs ļaunākā pusstunda tavā dzīvē. Ar jogu, ar lūkšanām, tas viss ir iespējams. Un tad, kad mēs nokļuvām pie nu, tajās tur, teiksim, kas saistīts vairāk ar veidām, kaut gan islāma arī ir ļoti daudz no veidām, tad mēs sapratām, ka tur īsti nav tas, kur mēs tur jūtamies labi. Bet tad, kad es domāju, man ir jāaiziet arī uz mošē, tāpēc, ka, nu, ja es meklēju to ceļu, man ir viss jāpaskatās, ja? Nu, tas ir viss piedāvājums. Tur es sastapos arī ar latviešiem, kur ir pieņēmuši islāmu, bet galvenais, ar ko es sastapos, ka es redzēju, ka tur ir vismazāk atšķirības starp deklarēto un starp to, kas patiesībā notiek, kā viņi dzīvo. Tu to spēji tā uzreiz, to noteikti. Es to jūtu, tāpēc, ka tā mīlestība un tā ārkārtīgā cilvēcība, kuru es tur sastapu aiz tām durvīm. Nu, nevis kaut kāds tur uzspēlēts. Jā, bet un, nu, ka cilvēki, viņi, tie, kas tur bija, viņi tiešām praktizē to ļoti apzinīgi, ja, un disciplinēti, bet galvenais, kādi viņi ir cilvēki, tad, kad arī tās sievietes satikās savā starpā, tad es sapratu, ka jā, ka tas ir tas ceļš, kurā es gribētu būt. Es gribu būt tāds, kā viņi. Tāds šis mīlestības un cilvēcības ceļš, tas jā. Bija tas, kas nosvēra to svaru kausu par labu islāmu. Tas, kas man pietrūka jo, piemēram, latviešiem, saprotas? Jā, man arī liekas, ka tas ir tas, kas latviešiem trūkst ideoloģija. Tur, nu, ka tāds draudzīgums, jā, un tad ārkārtīgi atvērtība. Nu, protams, Latgalē, tur, kur mani vecāki, tur es to vairāk jūtu, nekā, bet vispār latviešiem tas ir nu, ne mana cūka, ne mana droga. Man liekas, tas ir tāpēc, kāpēc viņi brauc prom un kāpēc tie, kas paliek, jūtās nelaimīgi. Tāpēc, ka ne jau valdība būs tā, kas tev radīs šo te gaismu tuneļu galā un teiks, nu tagad zaķīt tev viss būs kārtībā. Bet īstenībā, nu jo tas bija arī mans jautājums, kāpēc, jo piemēram, paskatoties uz Rebeku Kohu, ir pilnīgi skaidrs, kāpēc viņa ir islāma ticībā, jo paskatoties uz viņas vīru, tas ir skaidrs. Nu, viņa jā. Laimīga tagad, jā. Taču viņa ir, nu, tas ir, viņas vīrs nu, ir Apolons. Dievs, ka viņa ir kopā, nevis viņa tur tos dzelžu staipa, jā, nu brīnišķīgi. Bet jūs ar sievu kopā nonācāt pie šīs? Nu, mana sieva islāma pieņēma viņa pirms pirmā. Manas. Pirmā, tur jau tā liet. To tu nezinu. To gan es palaidu garām. Un kā tad tu vari ar viņu iepazīties, viņa jau taču? Nē, mēs kopā, viņa vienkārši ar muslimu sievietēm, nu, tā kā iepazina to reliģiju, ticību un kultūru. Piedod, šitas ir rakstīts, piedod. Bet, man ir sekojuši jautājums. Bet es savukārt ar nu, tiem muslimu džekiem, es mēģināju, es skatījos, kā viņi izturās pret savām ģimenēm, pret saviem bērniem. Muslimu vīrieši drīkst sist savas sievas? Sist ir tāds, nu, ko tu uzskati, ka sist, tas ir tu... Es nezinu, kristiešiem, piemēram, bija oficiāli iznākusi rokas grāmata, kā ja pareizi pērt bērnu. Ja es pēru savu sievu pirtī. Ar ko? Pirtī, ar es viņu sītu vai nē? A kur ir atšķirība? Nē, tu viņu pērpīt. Bet tas arī sist. Nē, bet Korāna 4. Sūrā ir rakstīts, ja sieva tev nepaklaus, tad tu vari neiet pie viņas gultā, vari viņu... Tur starp citu, šeit tulkojumā ļoti domas dalās. Viens ir iepērt, viens ir iekaustīt, viens ir iepļaukāt, bet jo, normāli ir iekaustīt. Krieviem ir forši tāds teiciens atšļopaļ. Ja? Es nezinu, kā latviski. Tas ir pa dibenu? Nu, tur, nu tur ir tā vieta, kur, nu, piemēram, mana meita vidējā, kas mani ļoti mīl un to, viņi kādreiz, viņi saka, teica, ušama pa dubšu, kas netiek ar sev galā, es nevaru savaldīt. Ušam man tas ir, un tas palīdz. Šitas konekts tā strādā. Tāpēc, ka sieviete, viņa bieži vien pati netiek ar sevi galā. Viņa vienkārši vajag, kādreiz viņa vajag sajust vīrieša spēku. Un tad, kad viņa sajūt to, ka vīrietis ir stiprāks par viņu, viņa nomierinās. Tāpēc, ka viņas dzemde meklē ko? Stiprāko. Jā, un stiprāko. Mātes instinkts ir visspēcīgākais instinkts pasaulē. A kā viņa zina, ka viņš ir stiprāks? Kā viņa to uzzina? Viņu kaitina. Viņu izaicina. Īpaši pirms mēnešu reizēm, kad ir tā PMS. Ir? Tad, ka viņa nav apaugļota. Kas ir? Kāpēc no. Viņš man neapaugļota? Tā ir. Es nekad nevarētu, teiksim... Uzšaut pa dibē. Iekaustīt sievieti. Nē, nu, draudzīgi es tev arī varu.
Nu, tu tagad iesi. Jā, ak, vai? Nē. Nu, jā, tas bet, ir. Bet, kā mēs zinām, ļoti daudz liecību ir, nu, ka tie islamticīgie tomēr traktē to dažādi, un būtībā viņiem nekas par to nav, ka viņi arī piekauja smagi tās. Jā. Nu, zini, cik Latvijā tiek smagi piekautas sievietes, kur, un kriet noteikti daudzreiz vairāk, kā tas ir islām. Arī, bet tas pilnīgi pārvērstā. Pie mums, teiksim, tas nav, tā kā, nav likumīgi, nu, tas ir tā kā bišķi arī krimināls, ja? Bet tur tā kā rakstos, tas tiek akceptēts būtībā. Kā krieviem agrāk bija tradīcija sestdienās pēc sievas. Un no, tas, no Ko? Kurienes es teicu? Krieviem? Jā, krieviem, tā, no kurienes es teicu, ka ņem jūs, garā. Viņi ļubi. Tāpēc, ka, un ja vīrs to sestdienu nenopēra sievu, tad viņš viņu nemīl. Viņš viņu nemīl. Kaut kas nav riktīgi. Pie tam viņai nevajadzēja kaut ko īsti izdarīt. Lūkas izdarīt. Man ir pietrūcis visu manu mūžu. Tagad tad, es zinu, ko meklēju klasies. Vīram pasaka, jā, lai viņš to bet galvenais, labo. Ka viņam vienmēr bija šis impulss sadot man pa dībeni. Es viņam, es tev pa pūru un to pieskaries man. Un viss ar to tas arī beidzās. Labi, jā. Mēs pieļaujam, ka cilvēki ir dažādi, kādas var ļaunprātīgi izmantot tos rakstus, nu, drusku iekaustīt, drusku iepērt, ja. Jo tur arī bija tā, ja viņa paklaus, tad neturpināt, ja. Tā kā ļaunprātīgi to izmantot un pastiprināt, ir iespējams, ja ka tu, nezinu, un darīsi kaut kādu sāpi savai sievietei, kura tevi mīl, kura par tevi rūpējās. Interesanti ir tas, ka nu, tu runā par mīlestību ar sievām, bet islāmā, teiksim, būtībā visas laulības ir tomēr ģimenes lieta, ģimene izvēlās tos kandidātus. Un tā sieviete varbūt pāris reizes redz to vīrieti. Varbūt vispār nav redzējis. Vai vispār nav redzējis. Tāpat kā viņš viņu. Līdz ar to, pa kādu mīlestību mēs tur runājam? Bet tu zini, es pazīstu. Tas ir vienkārši racionāls plāns. Nē, šits tu... ir derīgs, šits ir ok. Mēs par viņu visu izondējām informāciju. Tu runā no tā modeļa, kur tu pazīsti. Bet es pazīstu divus zviedrus, kur pieņēma islāmu un kuri Pakistānā aprecēja savas sievas, nereiz vispār neparunājot pat ar viņām pirms kāzām. Tēvs atdeva, un viņi dzīvo ar tām sievietēm Zviedrijā. Jau, nu, es viņiem iepazinos pirms 5 gadiem, viņi teica, mums ir brīnišķīgākā un laimīgākā laulība. Ā, tad, tas ir tas vēstais katls, kurā vispirms ieliek ingredients, un tad lēnā viņi uzkarsē, jo un tad viņš ilgi vārās, vai ne? Ka tu paņem nu, to sievu, kura nav sabojāta dzīvē, ja? Kur ir, nu, viņa ir tāda ar tēvas svētību. Dievs vienkārši viņš piepildi jūs attiecības ar, gan ar mīlestību, gan ar kaisli, gan viss tur nāk. Tā mīlestība, no kurienes viņa rodās, teiksim, mēs ļoti daudz literatūrā redzam, filmās piedot labi dzīvē, ne? Ka tās bēbas viņas vienkārši izprecina. Un kāda tur mīlestība? Bet tu jau neesi tajās ģimenēs bijis, es esmu bijis tajās ģimenēs. Jā, bet kāpēc viņas bēg projām? Bet kaut kāda fizioloģiskā nepanesamība, tu vēl kaut kas. Redzi, tava pasaule balstās uz filmām, mana pasaule balstās uz personīgo pieredzi. Kur es esmu bijis ģimenēs, kur es tev esmu satikties ar šīm ģimenēm. Tev viss ģimenēm. Kārtībā. Piemēram, arī tad ar Matīna Iva, irāņu rakstnieci, kura, teiksim, aprakst grāmatā par Teherānu, ja, kur ir šī ticība, kur, teiksim, anālā seksa lielpilsēta viņa sauc Teherānu, jo sievietēm jābūt nevainīgām uz to brīdi, veči var nebūt nevainīgi, jo to arī nevar izkontrolēt. Un ka tādā veidā tas tiek tādā... Es domāju, ja šajā grāmatā nebūtu šo faktu, viņam būtu daudz mazāk pārdota nekā viņa ir. Un ja tu nokļūsi Irānā, ja tu nokļūsi tur, tad tu redzēsi un protams, mūsdienu pasaulē, arī muslimu valstīs, islāma ticīgo valstīs, tas mainstreams, ja, viņš visu sabojā. Protams, tas tā ir, bet vietās, kur šīs tradīcijas, kultūra tiek turēta cieņā, tā ir pilnīgi, jūs nevarat iedomāties, saku, kad jūs tur nokļūstat, jūs saprotat, kādā bedrē mēs esam un kādā traumatismā mēs dzīvojam, ka mēs domājam pilnīgi citādāk nekā ir istībā. Bet labi, tu saki, ka vīrietis tas, kas aizstāv savu sievietes, kas dzīvo tajā islamā un viņam jārūpējas pa ģimeni, bet skaties, kas notiek. Visur, kur tur kā parasti ir, nu labi, arī ar NATO iejaukšanos un tā tālāk, viņi visi bēg 30-gadīgi vīrieši, viņi neaizstāv savu sievietes,
Viņi nesēž tur uz vietas. Tu tā domā, vai tu zemi. To zini? Vienkārši mēs redzam, miljoni migrē uz Eiropu. Bet tu redzi tos tūkstošus, tos miljonus, kuri ir nogalināti tur. Kad ar bumbām viņus nobārst. Es kad, saprotu. Kad Džeks atbrauc no Sīrijas, viņš saka, es nekad tik reizi neesmu teicis, lai laha ilā laka, aizbraucot uz mājām, tāpēc, ka visapkārt plīst bumbas, un viņš tur nomirt var. Bet viņi pamet sievietes, pamet ģimenes, pamet visus savus vecākus, un skrien veči vīra gados. Tu to sapratīsi tad, kad šeit šaus, un tu pametīsi savu ģimeni. Labi. Davai runāj par Ameriku. Amerika kopā ar latviešiem agresīvi iemalc Irākā, ja? Agresīvi. Mēs esam okupenti tajā brīdī, ja? Bet kas notiek tālāk? Tirāniju mēs likvidējam, sunītī, bļaģi, viss savā starpā. Bet līdz tam jau tā nebija. Jā, bet tagad viņi apkaro viens otru. Kāpēc? Kurš iedeva ieročus viņam? Bet kas tā ir par miera reliģiju, kura apkaro viens otru, viens otru? Vakar, piemēram, Nigērijā, akal 111 vienkāršos zemniekus, islāma ticīgie vienkārši nogalina. Nafigam. Ja tava pasaule balstās uz mainstream informāciju, tad viņi ir pilnīgi atžgārni. Nē, tu vari spriest par visu mainstream. Tikai... Es tikai redzu, bet kā, tad tu islāma to, ticīgie tu... paši savā starpā viens otru nogalina. Kur tu to samām acīm redzi? Vai tev izlasīja to kaut kādos Delfos vai vēl kaut kur tie nu, labi, bet, dozēti? Nu, katru dienu, nē, nu katru dienu spridzina. Bet labi, pieņemsim... Kādu pusgādu kāpēc? Nekas nekur nesprāja. Kāpēc? Tikai viena problēma. Kāpēc islāmā, teiksim, kāpēc viņi pasteidzās ar to islāmu valsti nodibināt? Kuri viņi? Nu, a, kuri nodibināja islāmu valsti? Tu zini, kas nodibināja islāmu sunīti. Valsti? Sunīti. Kādi sunīti? Nu. Ortodoksāļi, sunīti, kuri vadījās no pirmajiem pravieši. Sunīti. Okay, bet tas, ka, ja man iedod ieroci, es nešauju otru cilvēku, tāpēc pat, ja man iedod ieroci. Jā, jā, bet viņi ir ortodoksālie ticīgi. Bet ja atnāk imāms, kurš ir mācījies savu Darābijas augstskolā, kur ir lielākie Amerikas ieroču importētāji, ja un saka, ka tev ir jādara tas un tas, tad tas pavēlta. Nu, mēs jau runājam par to, ka reliģijas, diemžēl, pasaule sistēma izmanto, lai sanaidot cilvēkus. Un tas ir biznes, tas bet ir vien, tā nav reliģija. Ka tieši ļaunums ceļās no reliģijām, kad cilvēki ļaunums par savu dievu karo joprojām. Ļaunums ceļās no naudas. Pareizāk sakot, no finanšu instrumenta un no tiem, kuriem pieder šis finanšu instruments. Okay. Robert, es jūtu šobrīd tā, ka ir sākušās vīriešu sarunas. Un man šķiet, ka man būtu jānotēlo vismaz vien kārtīgi islāma sievieti un jāļauj diviem puišiem parunāt savā starpā. Jo es jūtu, ka drīz jau sāksies arī runa par Latvijas politiku, vai ne? Vai tu būtu tik laipns, mans uzticamais partneri un jūtīgo tēmu pārunātāji, kārtīgi uzzināt, kas tur notiek pie Saimas un uz ko mēs Latvijā ejam. Un man no savas puses ir jāsaka liels paldies. Jā. Mūsu viesim šodien. Par to, kas notiek Nigērijā. Paldies tev! Vai drīkst bučoties šādā? Nedrīkst. Kā tev šķiet, Robert? Vai islāma valsts drusku nesasteidz to pasākumu? Jo, kā bija Romančikā Velbeka pakļaušanās, ka ir pilnīgi skaidrs ar to, dzimstību, kas ir nu, islāmticīgiem 8-9 bērnu ģimenei un europējiešiem tur viens pusotrs, ka tas pilnīgi dabiski, ka islāms pārņems pasauli, es par to arī nešaubos, un tas būtu ļoti miermīlīgi, nenostādot pret sevi ar visiem terorismu aktiem, ar visu islāmu valsti, ka ir skaidrs vienā brīdī islāmticīgo tajā pašā Francijā ir tik daudz, ka viņi vinnē vēlēšanās un viss ir... Tas ir 20 gadu jautājums, piekrīt. Jā, bet tieši tāpēc arī parādījās šis projekts, kurš nomainīja to Al-Qaida projektu. Parādījās projekts Islāma valsts, jo pasaules pārvaldītāji redzēja, cik strauji attīstās Islāms Eiropā, un tad sākās pēkšņi teroristiskie akti, parādījās Islāma valsts, lai šo te apstādinātu, un tas bija lielākais trieciens. Tu domā, arī tas Latvijā. Ir tā kā...
projekts Eiropa, nu, rietumu civilizācijas, islāma valsts, nu, rietumu Eiropas. Ja tu saki rietumu civilizāciju, tad ko ar to domā tos cilvēkus, kur dzīvo rietumos? Pieskaitām Eiropu un Ameriku. Nu, tā kā... tie cilvēki, kur dzīvo Eiropā vai Amerikā, kā mēs redzam, viņi īsti neko nenosaka. Arī šobrīd tas, kas notiek Amerikas Savienotajās valstīs vēlēšanās, tas, kas notiek Eiropā, kur tiek mīdītas visas cilvēktiesības kājām. Tur es tev piekrītu. Tu redzi, ka cilvēki viņi neko nenosaka. Nu, labi, tagad tur Dāņi varbūt 9 dienas protestēja, dabūja, ka viņiem atsvied likumu vienu atpakaļ, bet mēs redzam konstitucionālās tiesas Eiropā pieņem vienu pēc otras spriedumus par to, ka tie ierobežojumi, kas ir antikonstitucionāli. Mēs redzam, ka šeit notiek antikonstitucionāli vienkārši rupji cilvēku tiesību pārkāpumi. Spļauj virsū cilvēkiem. Neviens neprasa, ko jums vajag. Un ko tev liekas, to tu vari pateikt, ka rietumu civilizācija. Tā nav rietumu civilizācija, kas izveidoja islāma valsti, tāpat kā Al-Qaidu. Tās ir daudz nopietnākas struktūras, kuras pārvalda pasauli, kuras šīs lietas kūrē. Nu, un tie cilvēki, kas tajās piedalās, viņi vienkārši ir nē. Baigi visi paklausa, mums iedeva ieroči, mēs uzveidojām valsts. Visi nē. Nu, un pēc tam mēs viņus apkarojam. Tie, kas ir, jā. Tieši jā. Tā. Un pēc tam, tu taču, bet tu piekrīti. Tā perfekta sēma savāc visus tos, kas ir pret to iekārtu savāc vienā vietā un nobombardē. Un visi vēl pasaka, malači, jūs teroristus nobombardējāt. Tā tiešām tu tā domā, ka tie, nu, tā islāma valsts, tas ir tā kā rietumu civilizācijas projekts. Tātad vēlreiz, tas nav rietumu civilizācijas, bet pasaules pārvaldītāja projekts, tie, kas izdala naudu, tie, kas izdala ieročus, tie, kas piedara mainstreams, tie, kas no oligarhi, viņi ir tikai izpildītāji, viņi jau neražo naudu, paši oligarhi, viņi tikai viņu... Bet tu piekrīti, kā gribēji vēl tādā pat Francija un būtībā nonāks pie... Pirms 5 gadiem Francijā bija no vienas mošēs, kas Parīzē strādāja vienreiz nedēļā piekdienās, dažu gadu laikā bija izauguši 3000 mošēs, tagad lielākā daļa no šīm mošējām ir slēgtas un visi viņu nav. Faktiski tas islāma valsts projekts, tas bija trieciens islāmam arī šeit Latvijā, starp citu. Arī šeit Latvijā tā islāma kopiena, kas šeit bija, viņa faktiski šobrīd viņa no pašķīdus, pastāv, bet viņa vairs neaug, viņa samazinās, kļūst mazāk. Jo noliek, ka rietumu civilizācijas cilvēkiem ir diezgan ļoti viņiem ir, baisi pret viņi ir iebaidīti no islāma ticīgajiem, viņiem ir radīts līdzīgs priekšstats kā arī tev, ka tie ir tur teroristi un no tiem ir jābaidās. Nav tik vienkārši, bet... Jā. Ja mēs runājam par miera reliģiju tomēr, Korānā arī rakstīts, ka drīkst melot kopējās islāmticīgo labklājības vārdā. Un tāpēc šī miera reliģija būtībā nav tāds bišķi mēs mani. Tu jau neesi lasījis Korānu arābu valodā. Arābu, nē. Lasījis tās versijas, kuras ir krievu valodā, kuras ir krieviski vai latviski. Jā, krieviski. Un tur patiesībā tas ir hlas, tas ir nolūks. Ja? Ar kādu nolūku tu to dari? Ja tu melo, lai kādu cilvēku paglābtu, vai piemēram, tu būtu ar Ievu par kaut vārdā. Ko sastrīdējies, ja? Un tu būtu uz viņu aizvainojies, un ja es atnāk patiek, zini, Ievu ļoti pārdzīvo to, ka tu tā jūties. Nu, es tev varbūt samelotu, bet tas būtu ar tādu nodomu, ka lai jūs salīkstat. Ja? Tad tas nav grēks, tā tas ir. Bet nav tā, ka mēs bišķi radām ilūziju rietumu civilizācijai par to, ka mēs esam miera reliģija, izmantojam rietumu civilizācijas demokrātiskos instrumentus. Kurus tieši? Tieši to pašu, par ko mēs stāsim, islāma kustība. Viņu paliek tik daudz tajā pašā Francijā, un vienā brīdī mēs vinnējam vēlēšanas, jo mūs ir vairāk vienā brīdī, jo ņemot vērā mūsu populāciju. Tātad neviens islāma ticīgais rietumos nav nokļūst dēļ kaut kādas labas dzīves. Piemēram, Lielbritānijā līdz 91. Gadam aicināja Hindustānas iedzīvotājus, viņi atbraucot uz Angliju, uzreiz saņēma angļu pasi un vīzu, tāpēc, ka viņiem vajadzēja kādu, kurš strādā, tāpēc, ka viņi paši nestrādāja. Tieši tāpat Francija dabūja savus
islāmticīgos pateicoties pēdiņās viņu iekarošanas politikai un to, ko viņi darīja tajās kolonijās. No kolonizācijas. Tāpēc mēs runājam par šo tur tā saucamo rietumu civilizāciju, tas, ko rietumu civilizācija ir izdarījusi Amerikā ar indiāņiem, tas, ko rietumu civilizācija ir izdarījusi Āzijā, kā viens muslims teica, es tūlīt atgriezīšos mājās, bet jūs aizvācaties no turienes. Jā, tāpat mēs varam atgriezties pie amerikāņu terorismu Japānā, vai ne? Bombardēt pilsētas ar kodolieročiem. Tā mēs esam piekrīti. Un man, teiksim, nav šo aizspriedumu. Ja? Man nav kaut kādu, nu, kaut kādu, teiksim, baiļu pret to visu, bet man liekas, ka ir pilnīgā sauzās. Jo, ja mēs arī paskatāmies visās tajās valstīs, kur ir islāma ticīgie, nu, izņemot, varbūt, Saudarābiju un apvienotos Arābu Emirātus, kur ir dzīves līmenis tāds augsts, pateicoties naftai, nu, bez neierobežotai. Visās citās, teiksim, valstīs, nu, tā attīstība ir diezgan, nu, sūdīgas, sauksim, godīgi. Es tev nepiekrītu, es esmu bijis vairākās, piemēram, nu, piemēram, Malaizija, jā, tā ir brīnišķīga valsts, ļoti attīstīta valsts, kur ir diezgan islāma ticīga, un viņi kļuva islāma ticīga tikai šajā gadsimtā, agrāk nebija, un pateicoties tieši tai reliģiskai simpātijai, ka cilvēkiem patika tā reliģija un ticīgie. Un jāsaka, ka Latvijā arī islāma ticīgie bija pirms kara, mums bija islāma ticīgās, jā, mums bija islāma ticīgo draudze, un nopietni. Protams, un tā nav nekad bijusi problēma. Pirms otrā Tevijas kara. Pirms otrā pasaules kara. Jā. Jā. Un tā nekad nav bijusi problēma. Šī reliģija kļuva par teroristu reliģiju tikai faktiski pēc 9.11. Ja, kad šis projekts tika palaists. Faktiski bišķiņ ātrāk Afganistānā, tad kad Padomu Savienība iegāja Afganistānā, tad centrāla izlūkošanas pārvalde atvēra vairākus simtus medresē, kuros viņu algotie imāmi mācīja cīnīties pret neticīgajiem. Līdz tam tā reliģija, kā teiksim, karotāja reliģija, viņa bija tikai tad, kad halifāta laikā un Osmaņu impērijas laikā, kad tas bija ar tādu, tāpat kā krusneši gāja ar domu nest ticību, tāpat viņi gāja ar domu, nu, ko viņi paši domāja, ar mērķi nest ticību. Bet Korānā jau arī rakstīts, Muhamed tur sākumā viņi apkaroja tās ciltis, un neticīgiem bija uzlikts 50% nodoklis. Un tas bija kaut kā, tik un tā tur ir tāda naida reliģija. Vienalga, tur taču ir. Tas naids bija... Apkaro neticīgos. Nē, tas naids bija pret, nu, Muhameds vispār pirmos 13 gadus. Viņš bija gandrīz viens, un viņš cīnījās par izdzīvošanu, lai viņu tur kurēšīti tur nesamaļ miltos. Un tad viņam pievienojās sekotāji, un viņi cīnījās. Tas bija pašaizsardzības karš, jo tur arābu ciltis viņas savā starpā karoja, un tam nav nekāda sakara ar tur tā mīlestības reliģiju, vai tas vienkārši bija izdzīvošanas jautājums. Un tu zini krusta karus, kurš veica krusta karus, ja, okay, un kā tas jā, viss notika. Tur, nu, es domāju, ja mēs šitajā visā tur meklējam kaut kādas atbildes par to, kāda tā ir reliģija, tas nav veids, kur viņu atrast. Tas nav īstais. Okay. Labi, bet tev ir, tu tā kā tajos, nu, tajos visos šitos sunīti, vai tev ir kaut kādā virzienā, kurā tu esi, vai kas tur vēl bija, sufisti, es cenšos, šīti. Kā jau es tev teicu, tā sistēma izmanto jebkuru reliģiju savās interesēs, un visas šīs te koncepcijas, ja, tur, vai tas ir kristīgajā tradīcijā, vai tas ir islāma tradīcijā, vai tas ir jūdu tradīcijā, kur arī ir dažādi savstarpēji naidīgi strāvojumi, ja? Es negribu viņos tāpēc, ka man ja, cilvēks ir ticīgs. Tu tā kā nepieskaitīgi sevi no kādiem četriem virzieniem islāmā. Un es arī, nu, man vienalga, vai tas cilvēks ir kristīgā tradīcijā, viņš ir jūdu tradīcijā, vai viņš ir vēl kādā tradīcijā, ja viņam ir attiecības ar Dievu, ja viņš dzīvo, nu, ja viņam attiecības ar Dievu ir tādas, kādas viņam Dievs ir devis, vai viņš ir izvēlējies. Tā ir viņa, tā nav, tas ir Dieva darbs izvērtēt. Tu joprojām tā kā saproti, ka tava izvēle ir, nu, pareizā.
Ja, protams. Un tu kā, nu, kā tu jūties Latvijā ar šo? Nu, tagad es tev pateikšu, tā kā sākumā bija ļoti daudz uzmanības, un tas mazliet nogurdināja, tāpēc, ka tie jautājumi, bija tu biji redzams cilvēks, un tu pārgāji islāmā. Es droši vien laikam nevienu citu nezinu. Tādu redzamu cilvēku sabiedrībā, kurš pārgājis islāmā. Tas mulsina, nevar noliekt. Bet, nu, teiksim, nu, piemēram. Publiski, nu, tā pati Rebeka, par ko mēs runājām. Nu, un, tas ir pēdējā brīdī, jā. Tu saproti, ka arī vēl kāds no mūsu kultūras korifējiem arī savu laiku paziņoja, ka viņš ir islāmticīgais. Ok. Atgriežamies sabiedriskās satversmes sargi. Kas tas ir, kur tu tagad esi un kas ir tavā Facebookā šis ļoti aktīvajā dominante? Kas ir sabiedriskās satversmes sargi? Sabiedriskās satversmes sargi. Organizācija ir, kaut kā? Jā, tā ir sabiedriskā organizācija. Faktiski tā ir kustība, kura apvieno Latvijas cilvēkus ar mērķi atgriezt mums mūsu nolaupīto, nozagto valsti. Balstoties uz satversmes otrā panta un satversmē noteiktā ietvara, tikai tiesiskā ietvara. Atgriezt mums, mūsu valsti, tas ietver sevī to, ka mēs viņu esam tā kā padirsuši. Nu, jāsaka, godīgi viņus tā īsti mums nemaz nav bijis, kā viens no maniem, teiksim, draugiem paziņām teica, mums bija neatkarīga Latvija trīs dienas, kad viss tā domāja, ja, un tas ir Aivars Borovkovs, ja, kurš galīgi nebija tālu no visiem šiem aizkulišu pasākumiem. Ja. Tad mums šobrīd nav valsts, mums ir komerc uzņēmumi, ja, vairāki komerc organizācijas, un šo komerc uzņēmumu pagaidām formāli, tikai formāli, īpašnieki esam mēs, Latvijas tauta. Patiesībā tie īpašnieki ir citi. Un Latvijas tauta, kā to arī praksa rāda, tiek izmantota, piekrāpta, apzakta, pazemota, iznīcināta, tāpat kā mūsu zemes resursi, tāpat kā viss, kas piederēja mums. Jā. Un par ko tu cīnies tagad? Par brīvu Latviju. Bet tev pieder vārdi... Viss esošais ir laicīgs, viss plūst un mainās, un racionāli ir netērēt enerģiju, lai par kaut ko cīnītos. Un tu tagad ļoti aktīvi cīnies. Nu, tie vārdi varbūt bišķiņ pārfrāzēti ir, bet tad, kad es nokļuvu, es vienu brīdi tiešām gribēju no visas šīs sabiedrības, kuri jūk prātā, nošķirties un dzīvot mežā, audzēt aitas un pēc iespējas nekontaktēties ar ārpasauli, bet tad, kad man... Tāpēc cik ne tikai gribēja ir audzēt aitas, bet audzēt. Nu, man vēl tagad arī ir aitas. Es kaut kādu pat lasīju kaut kur, kad tev bija izbēgušas un policists tev palīdzēja noķert aitas. Jā, viņi palīdzēja, jā. Vienreiz tā bija. Nu, labi, nu. Un tad man meita, no, mana vidējā meita nokļuva slimnīcā, ar konstatētu ļoti nopietnu audzēju, un es pavadīju gandrīz gadu ar viņu kopā onkoloģijas, bērnu onkoloģijā, un es sapratu, ka man ir vieglāk cīnīties pret šo ārkārtīgi, nu, pret šo necilvēcību, kas šeit valda, ja, pret šo naudas reliģiju, kas nogalina, noindē bērnus dēļ cipariem, ka man ir vieglāk cīnīties, nekā necīnīties. Un es sapratu, ka Dievs nav man paredzējis tādu mierīgu dzīvi kaut kur mežā lūdzoties. Misiju cīnīties. Jā, un es saprotu, ka man visa šī cīņa, tas ir mans aicinājums. Tas ir aicinājums no 11 gadiem. Ja? Nu, man tas ir jādara. Es labprāt to nedarītu. Bet tas, kas notiek apkārt, tas to neļauj man darīt. Vai nu man ir jāizbrauc prom no manas dzimtenes, no manas tēvijas, no man zemes, ko man atstāja mans tēvs un mana dzimta. Ja? Vai nu man ir jāpamet to, vai nu man ir jācīnās. Labi. Piemēram, attiecībā uz vēlēšanām. Es nekad mūžā neesmu vēlējis, un man liekas, ka mums pilnīgi apgriezti pauši kaut kādu situāciju. Ja tu nevēlēji, tad tu nevar kritizēt. Man liekas tieši otrādāk. Es neievēlēju tos.
tos. Kāpēc nevaru kritizēt? Un tieši tāpēc es varu kritizēt, bet tie, kas to ievēlējuši, man liekas, vienīgais veids, kā šo sistēmu sagraut, jo nekas nemainās, ir vienkārši nevēlēt. Kā Samarago Romančikā par redzi, nu, prazriņi, tur tādi viltīgā krieviski, un nezinu, kā ir portugāliski, ir stāsts par to, ka nevēlējam vienīgais sistēma, kā šo sistēmu sabrucināt, ir nevēlēt. Jo tur bija tieši romānā par to, ka 75% nenovēlēja, iemet tukšas biļetenus. Vara un šī sistēma ir ārprātā, viņi izsludina pēc nedēļas atkārtotas ārkārtas vēlēšanas, tur jau ir 83%, kas nevēlē, un sākas. Un tas ir vienīgais veids, kā mainīt šo sistēmu. Jā, bet, nevēlēt. Bet pats galvenais ir saprast, ka šāda vēlēšana sistēma, tas ir tikai kazino, kurā cilvēks iet ar domu, ka viņš nu, uzvarēs, tur vinnēs un iznāks bagāts laimīgs, bet vienmēr uzvar kazino. Tātad, kā mēs redzam, ja bet ASV... Bet tu labi pavadi tur laiku. Ko? Ar piebildi, ka tu tur labi pavadi laiku. Nu, cik nu labi. Ir daudz brīnišķīgāk laika pavadīšanas veidi. Arī. Ja? Tā kā es neteiktu, ka tur baigi labi. Un tu pasargā sev no vilšanās, ja tu tur neej. Bet ja tu tur ej, tu jau neej, lai tu vinētu naudu, tu ej, lai labu laiku pavadītu. Kā zino? Jā, protams. Nu, kā nu kurš? Kā nu kurš? Ir atkarīgi, ar kuriem iet uz vēlēšanām, viņi neiet, lai pavadītu laiku. Bet viņi taču saprot, viens vēlēšanas otrs nekas nemainās, ir sūdīgāk un sūdīgāk. Nu, nevajag klausīties sistēmas skolotājiem, kur visu laiku stāstīs jums to, ka jums jāiet vēlēt, un tur būs, tā ir tā izēja. Bet kur ir izēja? Problēma ko ir tajā, tu redzi, kā var visu to sistēmu bezjēdzīgu sagraut? Visu ciešanu cēlonis ir, nu tā sauc, krieviski ir ņviežesto. Latviski, ja to sakam, mēs nevīžība, tas ir tā kā, nu, tā kā kaut kāda nekārtība, bet tas ir neviedisms. Tātad, ja tad, kad cilvēki kļūs gudrāki, tad, kad viņi atmetīs tās zināšanas pēdiņās, bet maldus, ko viņiem iemāca jau no māca skolā no pirmās klases. Nē, palik gudrāki. Viņi var. Viņiem tagad močī visi šie interneti un informācijas gūsmā, viņi paliek tev vien dumāki paliek, nevis gudrāki. Bet cipar autismas veidojās. Bet ir kaut kāda, jā, es tev piekrītu, šie apstākļi ir nu, ekstrēmi, bet tieši ekstrēmi apstākļi ir tie, kas mēdz likt cilvēkiem mainīties. Un tad tajā brīdī, kad cilvēks saprot, ka viņu māna visur, ka tas, ko viņam visu laiku teica, ka tas ir balts, ka tas patiesībā ir melns, tad, kad cilvēks to saprot, tad notiek revolūcija. Pirms mēs turpinām par politiku, kāpēc vēl no laulības gradzenes? Nu, pirmkārt, laulības gradzenes nav obligāts, otrkārt, islāmā ir aizliegts zelts, a man sudrabs, nu, man nepatīk sudrabs, nekad nav īsti paticis. Nu, tā tas ir. Zelts ir aizliegts. Jo? Tāpēc, kad zelta ceļas ļaunums, alkatība, zelts ir iemesls tam, kāpēc ir nogalināti gan visvairāk cilvēku pasaulē. Un tu gribi teikt, ka islāma ticīgie nelieto kaut kādas zelta rotas lietas sievietes? Sievietes mēs drīkstam apzeltīt no galvas līdz kājām. Bet paši mēs vīrieši nedrīkstam. Ok, sapratu. Mums nav jāspīd, mums nav... Labi, atgriežamies pie sabiedriskajiem satversmes sargiem. Tu teici par to, ka tev liekas, ka tur vidējais pūļa, normālais cilvēks nekad nesapratīs. Un piemēram, Islande. Ja, islandieši ir ļoti labs piemērs, ka viņi arī ilgus gadus bija tajā sistēmā, līdz vienā brīdī viņi saprata. Un viņi nav nemaz tik liela tauta. Tā ir viena no retējām tautām, kur ir aplikācija. Ja tu esi Islandē un tu iepazīsties ar meiteni, tu ievadi aplikācijā viņas vārdu, vai viņi nav tev radinieci. Tik, nu, viņi ir tik savstarpēji saistīti. Tad mēs latvieši arī esam ļoti līdzīgi. Mēs arī, ja mēs sāksim tur savus dzimtas ciltskokus skatīties, mēs atradīsim radniecību. Gandrīz visi viens no otru. Respektīvi, mēs esam tik maza tauta, nu, skaitliski maza, ka mēs varam ātri vien līdz tam nonākt un saprast. Būt mobīli, teiksim, kaut kādos lēmumos. Jā. Bet tepat laikā, nu, un šodien jūs gribat saprot panākt ar visu šo protestējot pret Covid, maskām un blablabla. Nu,
Tu saki, Satversmē, šitie džeki to Satversmi blīni noziedzīgi pārkāpi, pieņem kaut kādus lēmumus, kas ir fufelis, bet tie džeki tikpat labi var to Satversmi izmainīt. Un tev vairs nebūs iebildumi. Tie Satversmes tēvi, lai viņi arī nav perfekti, viņi uztaisīja diezgan labu pamatlikumu. Nu labi, bet viņi visu laiku mainās, viņi var mainīt. Un lai Satversmi mainītu, tur ir zināms process, kā tas notiek. Nu, juridiski viņi to māk. Bet tauta, Satversme nav augstākais, tauta ir augstāka par Satversmi, saproti? Un tad, ja tauta vienojās, kas ir pats, tas galvenais viņu jāņems ir, kāpēc viņi šeit dara to, nu, kāpēc viņi nodarbojas to patvaļu, kāpēc viņiem ir tā iespēja, tāpēc, ka viņi ir saskaldījuši cilvēkus. Tātad vienota tauta ir neuzvarama. Tas ir mūsu ideja, ir apvienot. Tas ir reāli latviešu un vienota. Nē, es domāju, ka ir reāli. Tas ir tas, par ko cīnies, tagad vienota latviešu, kaut kādā cīņā pret ko? Pret valdību? Vienota tauta ir, mums nav valdības. Mums nav valdības, mums ir izpildītāji. Mums ir komerc firmas, kas izpilda norādījumus. Un šeit tu parunā ar tiem deputātiem pieeja, paeja, viņi saka, mēs jau neko nenosakam. Tur ir mašīna balsošanas, vienkārši tur jau ir pateikts, kā balso. Jā, tur taču pilnīgi vienalga, ko tauta par to domā, vai tauta ir pieprasījusi paaugstināt nodokļus, vai tauta ir pieprasījusi paaugstināt tur pensijas vecumu, vai tauta ir pieprasījusi nekustamā īpašuma nodokļu, vai tauta OIK ir pieprasījusi. Neko nav, tas ir korumpantu uzurpātoru mehānisms. Un tad, kad tauta to sapratīs, tad tauta vienosies. Tev ir ilūzija, ka tauta to sapratīs? Tā nav ilūzija, tā ir vīzija. Tas ir jūsu kustības mērķis, novest tautu līdz saprašanai, izvest tautu ielās. Un mainīt esošo principā iekartu, principā musini uz dumpi. Tas nav dumpis, nē, jo tauta ir augstāk par Satversmi. Es piekrītu, saproti, mūsu mērķis ir otrā Satversmes sapulce, kas var visu. Agal tajās pļavās sasaucam visus cilvēkus. Vienalga kāds kur. Izpaudz? Vienalga kur. Bet reāli, racionāli. Nu, taču saproti, ka nevar tu savākt Latvijas iedzīvotājs pļavā, un rokas pacelšana nobalsu. Tu atceries tautas frontes laikus, tu atceries pilsoņu kongresa laikus. Tu atceries, ka pilsoņu komitejas bija visās Latvijas vietās. Man tas bišķi pagāja garām, bija, kamēr visi uz barikādēm stāvēs, lasīja grāmatiņus un skatījos viņiem kā uz dīvaiņiem, man jāatdzīst. Un ja varēja sasaukt pirmo Satversmes sapulces, tad, kad nebija ne interneta, nekā, tad šobrīd sasaukt otro Satversmes sapulces ir kur daudz, daudz vienkāršāk un, tehniski. Un ko daudz mainam? Grūtāk to izdarīt. Tāpēc, bet ko mainam? Kas ir jāmaina? Lai viss notiktu savādāk. Ir jāmaina, nu, varbūt pat ne jāmaina, ir jāatjauno pamatlikums. Teiksim, tad, kad viņi 90. Gadā atjaunoja, it kā atjaunoja pamatlikumu, viņi atjaunoja tikai 25% no pamatlikuma. Tas ir Satversmi. Ja? Pārējos 75%, kas ir vēlēšana likums, ļoti svarīgs, viens no svarīgākajiem likumiem. Pavalstniecības likums, ja tagad to sauc par pilsonības likumu un tautas nobalsošanas likums, netika atjaunot, bet pamatlikums sastāvēja no četriem, nevis no viena likuma. Un tieši tāpēc viņi šos 30 gadus var uzurpēt un apzakt mūs. Bet tu, nu tā kā, nu, krievi teiktu, kapeļi, ka točit kamiņi, ja? Tev liekas, ka tagad ar šo kustību kaut kā tu vari to visu ietekmēt? Bet mēs jau ietekmējam. Deputātus tu ķert viņus intervēt, kur viņi tev nevar neko atbildēt pie saimes. Bet mēs jau intervējam. Tie cilvēki, kas to redz, viņi taču saprot. Viņi taču saprot, kas tas ir. Viņi taču saprot, ka viņi tiešām čakarē. Tiešām es tādās ilūzijās, nu, cilvēki vienmēr ir sapratuši, nu, ka viņi čakarē. Tas nav ilūzijas. Tie ir latviešu mentalitāte, viņi nekad neizais ielās. Vienreiz pamēģināja, Ansis dabūja viens atsēdēja par to visu. Tu runā par 2009. Gadu, bet tu aizmirsti. Es atceros arī 1987. 88. 1989. Gadu. Es atceros tos pūļus, es atceros, kā cilvēki pēkšņi no tādiem, kā tu saki, kas teica, oj, jūs nekad neko neizmainīsiet, jūs nekad, kā viņi jau pēc tam stāvēja barikādēs un bija gatavi krist par savu brīvību. Nu, viņi tagad dabūja to brīvību. Nē, viņi nedabūja, viņus piemānīja. Bet tagad viņi būs gudrāki. Jo toreiz jau neviens nezināja. Tā ir šī ilūzija, ka tu vari vienot tautu kaut kādām. Tā tava akcija, ka tu biji gatavs tur badoties pie ministru kabineta. Es arī badojos.
nu, kaut kādu neuglāju. Tev tur ātri sašņorēja. Jā, kad Kariņš brauc uz turienu, tad man ātri tie menti novāc. Tev ir tiešām šīs ilūzijas, ka tu vari šajā visā ārprātā kaut ko izmainīt? Tiešām, bet ir tikai divi varianti. Vai nu ticēt tam un ar ticību to panākt, vai nu otrs vienkārši savākt savus parpalus un meklēt vietu, kurā es tāpat nebūšu laimīgs, tāpēc, ka tā nav mana dzimtene, tā nav mana tēvī. Tu tomēr esi gatavs cīnīties, un tad šīs līdera sajūta sevī, kā vienmēr dzīvē bijušas, un tu esi gatavs. Bet tepat laikā, teiksim, tādi jarie nacionālisti, visi gardas muzikanti sapiņas, cik es redzu internetā, viņi tev brauc virsū, viņi tev tā kā nepieņem šos... Zini, man visu dzīvi kāds brauc virsū. Es par to uztraukšos baigi. Nu, varbūt es kādreiz arī par to uztraucos. Šobrīd tas man uzbudina vienkārši. Ok. Tas man dod enerģiju. Bet cik jums ir sabiedriskās satversmes sargos? Cik daudz to cilvēku, kas ir gatavi? Nu, ir vairāk līmeņi. Viens ir tas kodols, kur mēs reāli plānojam mūsu darbību, kur mēs rakstam vēstules, sūdzības, tiesājamies. Jā, tie ir nu, ne vairāk par 10 cilvēkiem pagaidām, bet ir arī vairāki desmiti atbalstītāji, kas jau ir nu, uzrakstījuši mums, ka viņi ir gatavi izveidot, viņi ir gatavi iestāties organizācijā un jau reāli darboties, nu, un ir tūkstoši, kas mums seko. Ja man katru dienu raksta cilvēki, zvana cilvēki, prasa padomu, prasa kā rīkoties, prasa palīdzību, mēs to daram tik, cik mums ir spēja, un šobrīd arī nav tā, ka mēs tur vieni tā kā cīnāmies pret Veinzirnavām. Ir juristi, kas mūs atbalsta, kas palīdz uzrakstīt juridiski pamatotus šos dokumentus. Jā. Ir cilvēki, kas ziedo naudu jau agrāk. Tas vispār bija tikai, nu, mēs paši tur savu benzīnu tērējām braucot un laiku. Jā. Tā kā tas mainās, pie tam tas mainās. Es ar to nodarbojos vairākus desmitus gadu. Jā. Un es redzu, kā tas mainās. Es redzu, kā tieši pēdējo divu gadu laikā, faktiski ar Aināru Kadiša, tad, kad es taisīju tautas kongresu pirms... Tas ir man viens traks vīrietis. Pirms 3,5, pirms 4 gadiem, jā. Tad, kad es taisīju tautas kongresu, tad mēs tur vispār nu, knapi savācāmies kaut kādi tur 6 cilvēki, bet nevarējām mēs tur neko... Šobrīd tas iet plašumā, bet jā. Bet kas ir tas, uz ko jūs gribat aizvirzīties? Kas tas, mēs kas... gribam... Ko gribam, ko? Mēs gribam atgūt savu valsti un lai tā ir valsts tautai, nevis komercfirma, kuras uzdevums ir vienkārši cilvēkus aplaupīt. Bet zinot, nu, teiksim, to kāds ir cilvēks, cilvēks vienmēr domās par savu izdzīvošanu, bet vienalga, nu, jebkurš, kurš nokļūst politikā, ātri kļūst par tādu diezgan pieredinātu un sāk spēlēt bet tiem noteikumiem. Tikai tāpēc, ka viņš nokļūst nevis politikā, viņš nokļūst komerc uzņēmumā. Viņš nokļūst komerc uzņēmumā, kurā viņam ir materiālie labumi, kurā viņam ir tādi paši apkārt tautas ienaidnieki. Ja? Un viņam ir jānostājās, vai nu kā Linda Liepiņa, gods viņai un slava. Ja? Ir jānoliek mandāts, pasaka, jā, es šitajā spēlītē nepiedalos. Nu, atnāk viņas iedzā cita un nekas nemainās. Nemainīsies. Nē, ļoti daudz kas mainījās. Pirmkārt viņas piemērs bija tas, ka tie saka, ko tad es tur varēju, tur saimā es neko nevarēju, ja es tur varēju gudri pavāvuļot no tribīnas. Ja? Bet viņas piemērs ir tas, ka var arī darīt reālus darbus. Un tas ir tas, ko cilvēki nesaprot, kad runā par to saucamu opozīciju, ja, kad tagad atnāks gaismas bruņinieks, atvilks vēl vienu baru uz vēlēšanām un dabūs balsis, ja, ka viņi neredz, ka tie cilvēki izņemot tur gudru daļrunāšanu no saimas tribīnas, ka viņi citi neko nedara. Viņi nebrauc tur uz bāriņtiesām cīnīties par tiem bērniem, kurus vienkārši nu, brutāli izrauj no rokām vecākiem atņem. Viņi nepiedalās badastreikā pie ministra kabineta, viņi neiet protesta akcijās, viņi nebrauc pie amatpersonām, neuzdod neērts jautājumus, izņemot, nu, varbūt tur Glusde Inga, Talsu pašvaldībā. Ja? Tādi ir ļoti maz, bet viņi ir, saproti. Un tas nozīmē, ka ir zināms, ka vara sabojā cilvēku, bet absolūta vara sabojā absolūti. Un tomēr parāda, ka ne visus cilvēkus vara sabojā, ka ir tomēr cilvēki, kuri paliek uzticīgi
uzticīgi nu, tai idejai, ar kuru viņi ir gājuši, ka viņi ir, nu, noskaņoti un viņi grib kalpot. Tautē tā ir viņu misija. Ok. Un kamēr tu nodarbojies pēdējais jautājums, es to saprotu Don Quixotismu un pēdējais jautājums, kamēr tu nodarbojies šo aktīvo sabiedrisko darbi, ar ko tu pelni naudu, lai uzturētu tev ļoti daudz bērnu, ir pieci, ja, pareizi, ja? Nu, tas nav ļoti daudz. Jā, nu, man vecām bija ko astoņi. Ko tu paralēli nopelni naudu, teiksim? Jā, tas ir tāds, zini, jautājums, kuru laikam grib zināt valsts ieņēmuma dienestu, un kuru es īsti negribu baigi apišēt, bet mana naudas pelnīšana saistās ar aviāciju. Jā, es, tu biji, jā. Es nodarbojos ar aviācijas popularizēšanu, ar aviācijas skolas attīstīšanu. Un, protams, šis gads nav labākais, bet tieši otrādi, laikam, viens no sliktākajiem aviācijas. Šim biznesam, bet nu, patiesību sakot, ar manu dzīves veidu, ar maniem tēriņiem, ja, tas, nu, man nav vajadzīga kaut kāda baigi lielā nauda, jo man nav jāmaksā tur simti par mājas, no, par dzīvokļu īri vai par komunālajiem. Ja. Tā kā, nu, pagaidām man pietiek ar to, ko es nopelnu, bet jā, tas ir saistībā ar aviāciju. Okay, bet saistībā ar aviāciju arī droši vien bija tava interese par Herbert Cukuru. Man tas liekas ļoti aizdomīgi, tu tā kā biji pilnībā viņu aizstāvēji, bet nevar noliekt, ka viņš bija policājs. Un pat ja tu nodrošini autobusus, ar ko aizved tos ebrejus uz nošaušanu vai arī, ka tāpatās, man nav ticības, ka viņš visā tajā nebija iekšā. Viņš tomēr bija tas policējs, un mēs kā uzskatām, no ok, pavēles ir jāpild, bet tu tik un tā esi. Ja, SS. Tu zini, bija pasaules vēsturē genocīdos. Bieži ir daudzi cilvēki, kas izmantoja savu dienas stāvokli, lai glābtu cilvēkus. Es pieļauju. Un Herberts Cukurs ir viens no tiem, kas riskēja ar visu, kas viņam bija. Arī ar savu ģimeni, kurš glāba un kurš izglābas ir vairākus. Un viņam pārmest dalību genocīdā ir, teiksim tā, nu, negribu nevienu apvainot, vai nu muļķīgi, vai nu tā ir apzināta ļaunprātība. Tāpēc, ja es aizvedu teroristu līdz vietai, kur viņš uztaisīs teroraktu, es esmu nu, tikai šoferis, kā viņš tur bija, par garāžu atbildēja. Ja, vai arī, nu, tomēr ir aizdomīgi, viņš šeit pirmajā gadā bija arestēts par dēla piekaušanu. Ja. Tad viņā ir kaut kāds tāds. Mēs nekad nezināsim, kā bija patiesībā. Es arī nenosodu, es nevaru, es nezinu, kā bija. Bet ja tu esi tomēr SS, tu sadarbojies ar šo fašistu, kas ir principā nosodīts kā genocīds, tu esi tajā varkā iekšā. Nu, labi, tu kādu varbūt arī izglābi, nezinu kādu iemeslu dēļ. Mē bija, visu pieņemam, bet tu tik un tā to... Pie Deniņiem pateiktu, nu vai nu tu... Stājies iekšā, mums, tu, esi terorists. Vai nu mēs tev tūlītās aizvedam un... Šodien, nobliežam. Šodien droši vien būtu vienkāršāk, jo man liekas, mana dzīve ir beigusies. Jā. Šodien es pieļauju, ka es varētu nu, jā, mierīgi. Bet ja tev ir vairāki mazi bērni, sieva, un kurus tev ir jāuzaudzē, tev ir, es teiksim saprotu, ka ja man šodien būtu jāizvēlās par izglābt ģimeni un savus bērnus, vai iet krist, ja, un nezinu, kurš viņu, un kas notiek ar viņiem, nu, nu labi. Tad man būtu tev ļoti... pieliek pistoli, un tu esi gatavs iet Parīzē, un cilvēku pūlī uzspridzināt. Nē. Nu, viņš jau, Cukurs jau to nedarīja. Viņš jau nepārkāp robežu. Okay. Vienīgais, ko viņš... Mēs to nezinām. Davai paliekam pie tā. Ir visādas liecības, turpu, šurpu. Tu esi izurbies sauri tam. Visiem materiāliem. Tici man, ja mēs esam divatā un nav liecinieku, un es tev, piemēram, nošauju, liecību tāpēc. Vai ir iespējams cilvēks, kurš riskējot ar, nu, ne tikai ar savu dzīvību, bet ar visu, kas ir, ka viņš
ka viņš glābi nepazīstamus cilvēkus. Tas arī... Un ar vienu roku viņš glābi, un ar otru viņš aiziet un nošāvi. Starp citu par... Bet tu arī par šo, arī tādas pašas liecības kā par šo, tādas pašas liecības par kaut ko citu. Tu tomēr esi arāja vietnieks, tu esi pēc tam... Viņš vietnieks. Policija, galvenā policija, viņš kur... Viņš nereiz nebija uzvilcis nacistu palmu. Viņš bija pēc tam tā galvenā policija vietnieks. Nē, viņš nebija. Tā, tas ir... Bet, klausiet, tu uzskati, ka sadarboties ar okupācijas varu ir okay. Nē. Es uzskatu, ka sadarboties, tas ir tas no islāma, tas ir ihlas, ar kādu nolūku. Ja viņš to darīja nolūkā izglābt cilvēkus, nolūkā izglābt savu ģimeni. Ja, tā ir atkal tikai un, tava versija. Nē, tā nav. Tā ir versija. Ir konkrēt, bet es esmu runājis ar cilvēku, kuru viņš ir izglābis. Es esmu runājis ar cilvēka meitu, ja, jo kuru tu nevari viņš ir izglābis. Piemēram, ar cilvēku, kuru viņš... Teorētiski būtu nošāvis, ja tā nebūtu iespējas ar viņu parunāt. Bet tev jāsaprot, ka ar nošaušanu, to cilvēku nošaušanu īsti tie arāji vīri rumbulā nenodarbojās. Ja? To mēs zinām, to neviens. Vienīgais, ko pārmet šai, ko var pārmest šai arāju komandai, tā saucamai, ka viņi šīs eksekūcijas veica vairākās citās Latvijas vietās. Bet tu nevari būt krūts, ja tu nesadarbojies ar okupācijas varu. Kāpēc? Tu nevari palikt joprojām kaut kādos amatos. Tieši tāpēc, ka tu neesi lojāls šai okupācijas varai. Un, ja tu esi lojāls, tad tu arī esi šajos amatās. Edvards Berklau piemērs, kā viņam gāja. Daudzi cilvēki tajā brīdī, kad viņi sagaidīja vāciešus, viņi domāja, ka viņi sagaida atbrīvotājus. Tāpat, kad tie ebrejies viņam jautāja, kas ir, kāpēc jūs nebeigāt projām? Viņi taču neticēja, ka tas nāk šāds ļaunums. Tāpat kā atnāca padomju armija 45. Gadā, bija ļoti daudz, kas teica, o, maleči, mums ir tautas aizstāvi, un Ulmaņa laikā taču bija ļoti līdzīga situācija kā šeit. Bija bagātie, bija ūtrupes, bija cilvēki, Bils Lācis jau ar akmeņai no ceļu, un zvejnieku dēlu, viņi jau neradās kaut kādā baigi laimīgā zemē, kur visiem bija labi. Jā, tiepēc parakstīja tās izsūtīšanas un vispārīgi. Šeit mēs pieliekam punktu, mēs par to varam runāt bezgalīgi. Tieši tā, Robert. Bet es domāju, ka mums šodien ir jābūt ļoti uzmanīgiem sodot vai iztiesājot vai izvērtējot situācijas un liekot. Bet ja mēs zinām, ka cilvēks ir izglābis kaut vai vienu dvēseli, ja? Pat ja viņš paralēli pazudina 10 dvēseles? Tas neiet kopā. Tu nevari ar vienu roku šaut, ar otru glābt. Vai. Es neticu. Tu vienā brīdī esi nošāvis divus, un pēc tam tev sirdsapziņa moka, un tu izglābi 10. Tu zini, ko tu mēģini izpirkt šo, tev tas moka. Es pilnīgi pieļauju šādu situāciju. Tu saproti, tu fantazē, bet es esmu dzīvē bijis situācijā, kad man ir izvilkta pistole, es esmu viņu uzvilcis, es viņu esmu notēmējis, un pret mani ir tāda pati pistole, un man ir visas tiesības tiesiskās izšaut. Jā. Un tas ir drausmi. Un ja es neizšaušu, tad viņš var izšaut pirmais. Un es sapratu, ka man principā ir jāšauj. Tāpēc, ka pretējā gadījumā viņš nošaus mani, man ir sevi jāaizsargā. Un tas ir pat tādā situācijā, tas ir tik grūti to izdarīt, ka es to nezinu. Tā beidzās ļoti mierīgi. Abi nolaidām. Mēs abi nolaidām pistoles, un cilvēks pakļāvās. Tas bija piedzēries policists, tas bija toreiz zemesardzē. Mēs patrulējām viņu tur uz ielas kāvās. Mēs izkāvām no mašīnas, lai viņus tur nomierinātu. Viņš sāka savu mentu apliecību valkāt. Mēs sakām, davai, mēs tev tūlītās vedam uz nododam taviem priekšniekiem, un viņš tur sāka izvilkt pistoli. Nu, tāda tā situācija bija. Kačā prāvas. Nu, viņš bija šmigā pie tam, jā. Labi, Robert. Skaidrs, ka mēs tajā vēsturi, kāpēc nav zināt. Tu tikai domā, ka tas nošaut cilvēku. Es neticu.
Nu, es tik palīdzēju, man nav šādas izvēles bijušas. Un... Tāpēc mēs nevaram teikt, ka cilvēks tur šāva, tur mierīgos iedzīvotājs vienkārši. Un, bet mēs arī saprotam, ka vēsture nav zinātne, par ko arī nedod Nobeļus. Bet mēs saprotam, ka vēsture ir tikpat pilna ar meliem, ja ne vēl vairāk pilna. Vairāk, kā mūsu jā. Šodien. Visu laiku ir interpretācijas un katrā laika periodā tas tiek viss interpretēts kā... tiem esošajiem pie varas ir izdevīgi, līdz ar to mēs nezinām, kā bija, kā būtu, ja būtu, ja mēs būtu tajā situācijā. Tāpēc mēs to nenosodam, mēs vienkārši piefiksējam faktus. Mēs to apzināmies. Jā, bet man baigais prieks, ka tu atnāc pie arī. Mums un nenormāli interesanti, žāli, ka tu nezari, mēs varētu vairākus vakars pavadīt dzerot. Un, man liekas, ļoti daudz tēmas, ko mēs neizrunājām. Bet tu var arī nedzerot izrunāt. Droši vien, bet tomēr tur kaut kāds rituāls iedzerot. Ja? Es nekad neesmu baigi aizrāvies, bet man pamēģini visu laiku patīk. Nē, es esmu mēģinājis, un man tas nav pavilcis, bet tiešām forši, ka tu tik atklāts, un tu esi radošs un neordināri domāšanu, un tu joprojām tevi ir šīs ilūzijas, kā kaut ko Latvijā mainīt. Man vairs šādi nav. Vienīgā ilūzija ir, kā vienkārši nevēlēt. Sagraut šo sistēmu un sākt radīt no jauna kaut ko citu tajā vietā. Nevēlēt, es to pilnīgi piekrītu. Nevēlēt. Es nekad arī mūžā neesmu. Goda vārds, neesmu sasmēdējies ar to.